Esiet sveicināti manā podkāstā Māsīm. Šodien es esmu atbraukusi pie draudzenes, pie brīnišķīgas sievietes, Martas Ābeles. Cik jauki! Čau, čau, prieks tev. Kā redzēt, Martai Puncītī ir bebītes, un šajā sarunā noteikti mēs iespējams mainīsim pozīcijas. Martai izkustēsies kaut kur, tāpēc, ka, tomēr, kur tev 35. nedēļa? 35. nedēļa, un es neesmu vairs, tiešām tā jūtami viena šajā ķermenī. Jā. Tā kā līdz ar to, man liekas, es vēl esmu ietrāpījis laikā, kamēr Marta jūtās un izskatās ļoti labi. Es tieši tikko parādīju bildi, kādas izstījos 41. nedēļā. Es izstījos pēc vienkārši milzīgi uzblīduši kāmja. Tā kā es priecājos, ka mēs esam šonadēļ, jo nākamnedēļ skats uz mani varētu būt citādāks. Tieši tā. Nu, lūk. Un šodienas mums tā tēma ir īstenībā diezgan tāda komplicēta un iespējams kaut kādā brīdī varētu sacepties šajā sarunā, tāpēc, ka mums tāda, tā ir tāda, man liekas, mana sāpīga tēma, kas ir saistībā ar to, ko mums kā mammām tā kā pasaka, kā ir pareizi darīt, un tu redzi, ka, ja tu darītu labāk, tad tavs bērns nebūtu šitāds, vai redzi, viņam nebūtu tādas veselības problēmas, ja tu mama vienkārši varētu saņemties. Mammī, taču bišķi nomierinieties. Nomierinieties, būtu mierīgāk, taču viss būs kārtībā. Līdz ar to šis, man liekas, tāds tēmas saturs ir tāds diezgan tāds trigerējošs kaut kādā ziņā. Viņš trigerēs mani noteikti, un iespējams varēs dzirdēt kaut kādas manas iekšējās dusmas, un trigerēs iespējams arī tevi kā klausītāju. Bet tas, man liekas, ir arī, tāpēc man tik ļoti patīk tavs podkāsts, jo ir forši vienkārši papļāpāt par visu kaut ko un kaut ko fonā paklausīties, bet, man liekas, tās sarunas, kur tu vari pacepties līdzi vai nepiekrist, vai pacepties tāpēc, ka tu nepiekrīti, un ko jūs tur vispār runājat, tad tie jau ir tie, kas atstāja vērtību. Jā, mans tas mērķis, kā es tā skatos, ir par to, kā es lasu grāmatas. Es lasu ļoti daudz grāmatas, un esmu ļoti strikta savā vērtējuma tā kā pozīcijās. Ir 5 zvaigznītes, un šajās 5 zvaigznītēs tā kā ir man izdomāta tā vērtēšanas sistēma. Un 5 zvaigznītes saņem ļoti maz grāmatu. Es ļoti reti lieku 5 zvaigznītes, un es viņas lieku tikai tad, kad man ir radījusies kaut kāda milzīga emocija, nevienmēr pozitīva emocija, bet kaut kāda emocija, un ja es domāju un runāju par to grāmatu ilglaicīgi pēc tam. Un tad praktiski šis podkāsts ir vienkārši kā tāds oda manai zvaigznīšu sistēmai, ka jābūt ar emocijai, jo lielāka emocija, jo tomēr vairāk iespējams, ka mēs to tā padomājam un parunājam, padiskutējam un mēģinām iespējams varbūt kaut ko pamainīt, varbūt neko nemainīt. Bet zinu, ko es īstenībā gribēju sākt, man ieķērās, un tas īstenībā jau sen ienāca prātā par to, skatoties tavu saturu Instagramā, ka cilvēki tev uzdod, protams, visādas jautājumus, un viņi uzdod it kā personīgs jautājums un par to, kā tu tur jūties grūtniecībā un kā tu darīsi un tā tālāk. Un who the hell knows, ja? Kurš zina, kā tu darīsi? Kad būs, tad arī darīs. Un mēs, protams, varam plānot un domāt, un tas ir superīgi. Ir superīgi plānot un domāt. Es nedomāju, ka laist aklajā ir vislabākais. Bet tur ir tāds, man liekas, baigais balans tajā visā, jo tu uzrakstīji ļoti precīzi. Es nezinu, vai es atbildu kā Marta, kas ir stāvoklī, kur gaida otro bebīti, vai arī es atbildu kā dūla vai kā speciālists. Un man liekas, ka tā ir tāda interesanta lieta, kur mēs varam varbūt pašķetināt par to, kā ir būt pozīcijā, kurā tu zini vairāk. Un zini, man vienkārši nesen bija viens komentārs pie Danas sarunas, un mēs tieši runājam par to aptuveni, ja tev kaitina kāds cilvēks, ka būtu, tā kā forši saprast, kas tev trigerē, kas tev varbūt nospoguļo, vai tur kaut kādas lietas, kas tev pašam aktuāls, jo lielākties jau mums jau kāds sakaitina, tas cepiens ir par kaut ko, kas man pašam aktuāls. Un tad viena sieviete vienkārši, man liekas, ļoti pareizi bija uzrakstījis. Bet nevar vienkārši tā, ka man besī tas cilvēks. Man ļoti patīk tas teiciens, dažreiz banāns ir vienkārši banāns. Jā. Un šito ir ļoti svarīgi ik pa brīdim sev atgādināt, vai ne? Jā. Jo es vienkārši domāju, kā ir tev, jo, tu, piemēram, mācies, un tu lasi, un jūs abi divi esat super izglītot, un visu kaut ko tur izzināt, un ejat pie tiem speciālistiem. Mēs esam Randa tieši tādi paši. Tā kā. Un ir brīži, kad ir ļoti, ļoti grūti novilkt to robežu, ka, īstenībā es gribu darīt tā, vai man īsti tā nedara. Un, es nezinu, kā tu jūties par šo grūtniecību, vienkārši vispār par bēbīti, otro bēbīti. Pirmajā grūtniecībā tajā laikā es biju pilnīgi cits cilvēks. It kā ir pagājuši tikai 3 gadi, bet tas laiks ir, es esmu ļoti, ļoti mainījusies par šo laiku. Protams. Un viena no lietām ir tā, ka es tiešām šobrīd esmu ļoti tajā mammu burbulī, bēbīšu burbulī, es mācos par dūlu, es esmu zīdīšanas konsultants, esmu ļoti, tā kā tēmā iekšā.
un ļoti triggerējošā tēmā, kur mums ir tik daudz pareizais un nepareizais. Un man liekas, ka tāda māmiņu vide ir vienkārši vājprātīgi skarba. Vidēm kāda var būt. Tik skarbi. Redzim, es darīšu šitā, un mēs visi tagad tā darīsim, jo mans bērns gulēja, tāpēc, ka es darīšu šito. Un es zinu, ka es esmu bijis tieši tāda pati māmiņa, un tieši tāpat darījis citiem cilvēkiem. Un tāda piedzīmes tev otrais un trešais, un tu vienkārši skaties un domā. Ok, I know nothing. Kas te notiek? Kas te notiek? Saprot, tas viss jau nāk no tā, ka mēs esam absolūti nespējīgi būt pieņemoši. Mēs vienkārši nemākam ļaut citiem būt. Nu, tu dari tā, fine, tu vari tā darīt, un šis ir tas, ko es vairāk mācos tieši dūlu skolā. To, ka tu dari, kā tu dari, es tevi uzklausīšu, es tevi paspoguļošu, man ir fine, bet man nevajag, lai tu dari tā, kā es daru. Un tas jau ir tas pats grūtākais, jo tā lepnība un augstprātība, kas ir manī. Nu, es varētu teikt, ka es visticamāk esmu augstprātības speciālists, jo es taču zinu, kā vajag. Jā, protams. Bet vai es varu kļūt arī par pieņemšanas ekspertu un par tādu, es ļauju tev būt neveltēji, mums ar Viju podkāstā Pēcdzemdības stāsti, viens no galvenajiem saukļiem ir var arī tā. Jo mēs abas ar Viju tādas esam. Mums ir viedoklis. Un jūs esat arī patiešām abas divas ritīgi tajās mammīšu. Un, piemēram, arī skatos, mēs noteikti parunāsim arī par draudzenēm, un jūs arī tur esat tās draudzenes un viss ar tiem bēbīšiem un mammītēm. Man tāds sajūta, ka man daļa no draudzenēm ir no tā bēbīšu mammītēm izgājuši ārā, un viņas tur mauc kaut kur karjerā un kaut kādās attiecībās un kaut kur vēl. Un viņām ir cita fāze, un es neteiktu, ka es jūtos tādā bēbīšu burbulītī. Man ir viena draudzene, kurai ir maz bēbīts, bet mēs par bēbīšiem, viņai tas ir arī trešais, mēs par bēbīšiem ļoti reti, kad runājam. Nu tā, un tad ir interesanti, man liekas, ka tu esi tajā vidē tas spiediens par to, kā ir pareizi. Un ir jau kaut kādas lietas, kuras arī realistiski ir pareizi. Jo, piemēram, arī, man liekas, ir forši, ka arī speciālisti, kas strādā ar sievietēm, ka viņiem ir kaut kādi. Tu zini, piemēram, aizies pie šī zīdīšanas konsultanta, viņš tiešām būs tāds, kas mauc tikai pupiņš. Bet ir zīdīšanas konsultanti, kas ļoti sev pozicionē kā tā kā, ko tu gribi, to mēs tā kā izdarīsim. Tāpat ar visiem pārējiem, un ir tik svarīgi vienkārši saprast, kur ir tavas robežas. Klausies, nav gadījumā, pēdējais tā pārtrauc. Un es mēdzu pārtraukt gan daudz, droši vien jūs tiec besīt, bet nekas. Man vienkārši ir interesanti klausīties citreiz kaut kādās pieredzēs, kur sievietes arī uzaicina to, zīdīšanas speciālistu vai tur pepmamu vai kādu dulu vai kaut ko. Un tad reiz viņas atstāsta, piemēram, māsas draudzene vai kaut kas, viņi tur stāsta par to, cik briesmīgi tā pieredze, bet arī, kad... Bet bieži vien ir tiešām toksiska, briesmīga pieredze. Ar to, ka vienkārši šausmīgi uzspiež par to, ka šitā ir vienīgais pareizi un tā tālāk. Un es ticu noteikti, ka tāda speciālisti ir ļoti daudz. Un ļoti daudz. Un es domāju, ka arī noteikti ir vecmātes, kuras uztver, ka tikai šādi ir pareizi. Un ir, mājdzimdība vecmātes, kā free birthing, tevi uz kaķa paklājiņa. Man liekas, ka mēs esam abas divas pie brīnišķīgas dakteres, kura tā kā ir forša viducīts. Pēdējā reizē viņa aizgājis pie viņas saka, klausies, Dina, varbūt vai epidurālo jāpaņem. Es taču 2 reizes esmu dzemdējis. Es taču zinu, ka es varu. Un viņa saka, vai nu jau grib? Brauksim uz Sigultu, špricēs. Un tad man likās tāds, es esmu, beigās bija mājdzemdības un viss pārējais un brīnišķīgi bērniņš piedzima 20 minūšu laikā un viss bija vienkārši viss super. Bet tas, ka viņi vienkārši bija atvērti, nebija tāds, nē, Laura, tas ir tavs spēks. Viņa saka, es zinu, ka tu vari. Un viņa saka, ka es redzu, man bieži vien 3., 4. bērniņa mamma saka, es negribu. Es zinu, kā tas ir. Es jau atstrādāju. Es ļoti labi zinu. Bet tas, ko es gribēju teikt, man ir interesanti pieredze ar vienu pepmamu, kas man vienkārši ir super mīļa, un mēs ar viņu esam konsultējušies, vadaloties ar 1. bērnu, ar 2. varbūt un 3. mazāk, bet tā kā tajās pirmajās reizēs, ka tu nesaproti, ko darīt un kā rīkoties. Un man ir draudzenes, kuras arī ar viņu ir konsultējušās. Un viņa man vienreiz stāsta un saka, man viņa teica to un šito un to, un es klausos, what the fuck? Viņa? Bet
Bet mums viņa teica pilnīgi kaut ko citu. Un tad, man liekas, tas ir itī saslēdzās ar to saspoguļošanu, par to, ka viņi tomēr sadzird mūs kā cilvēkus, sadzird mūs kā mammu un tēti, un kas mums ir nepieciešams. Viņa manā gadījumā nekad nav spiedusi ilgāk barot, palikt mājās, jo bebītim tas ir nepieciešams. To nekur nebrauc projām, jo viņam vajadzīgi piesaist. Protams, ka katrs bērns ir atšķirīgs, protams, ka katra situācija ir atšķirīga, katra mamma ir atšķirīga un tā tālāk. Bet man liekas, ka bieži vien varbūt arī mēs, tiekoties ar šiem speciālistiem, arī tā kā sagaidām to apstiprinājumu tam visam, ko mēs patiesībā domājam. Jā. Bet es tev absolūti piekrītu, ir vesela čupa ar sievietēm, kuras tiešām ir traumētas, un viņu mammošanās pieredze, sevišķi pirmajā reizē, ir absolūti sačakarēta, ņemot vērā to, ka vienkārši ir bijis speciālists, kurš ir aizgājis un izgāzis savu augstprātību un lepnību. Tāpēc man liekas tas, ka ja tu strādā palīdzošajā jomā un tu nestrādā ar savu huiņu, tu vienkārši aizēji. Man ir ļoti tieši, jā? Tāpēc man viņa patīk. Tu vienkārši aizēji pie tās jaunās mammas, kura ir visjēlākā ola pasaulē, kura grib visu izdarīt pareizi, kura vienkārši grib, lai viņai pasaka, ka you're doing amazing, tev viss sanāk, viss mauc vienkārši. Un tur aiziet kāds, kurš, tā kā šī ir arī man triggerējoša tēma, Ļoti labi. Kad aiziet un vienkārši izgāž visu to savu, ka ir šitā, jo es esmu tas speciālists, kurš visu zina, un es tev tagad pateikšu, tu taču man maksā naudu, tā tu to visu gribi, bet tā kā, tu telpu lasi, tu lasi to, kas notiek ar to sievieti un ko viņiem tā kā čista vajag. Vai viņi grib, lai tu atnāc un, tagad ilgzīdīšana un tā tālāk, varbūt tu ienāc tajā telpā un tu jau pēc tām sarunām ar to mammu jūti, ka viņa patiesībā negrib zīdīt, un viņa drīkst to negribēt. Jā. Un tu drīksti viņai iedot atļauju, tu nezīdīt. Es tev parādīšu, kā pāriet no viena procesa uz otru, un tā ir tik milzīga problēma, jo tas atkal atgriežas pie tā, ka mēs visi vienkārši tiecamies pēc kaut kādas mīlestības, mēs visi tiecamies pēc atzinības un arī pieņemšanas. Pēc atzinības, ka tu esi pietiekoši labs, kāds tu esi. Jā, un tāpēc vienkārši šitas ten viss iet uz riņķi. Un patiesībā arī man ir ļoti interesanti būt stāvoklī kā topošam speciālistam, jo es arī varu. Es ar Mariju nebiju nevienā, pirmajā grūtniecībā es nebiju nevienā čatiņā, nekādos tur nekur nečupojos ar tādiem nepazīstamiem cilvēkiem, bet šoreiz es speciāli meklēju tās visādas tur Julija bēbīši un viss kaut kas tāds. Jo es absolūti mācos. Es lasu tos čatus, es skatos, kam sievietes iet cauri. Es cepos, es daudz cepos, jo man taču ir viedokļi. Jo es taču esmu speciālists, es taču zinu, kā vajag un nedod Dievs, kāds man pajautās viedokli. Ak, Dievs, Laura, vienkārši, kur vēl vairāk ego. Es dzirdēju Danas sarunu, tad tavs glābējs ieslēdzās. Jā, es esmu absolūts glābējs, tāpēc es tā ņirdzu tajā sarunā. Jautā man eksperta viedokli. Jā, un tur es mācos savu to pieņemšanas muskuli. Tur es viņu kačāju, ka es lasu. Un tā kā, es zinu, ko atbildētu tiešām Marta, sēžot ar Lauru uz dīvānu, jo, ir viedoklis. Bet ko es varu izdarīt tādu, lai es tomēr bišķiņ nolaistu savu glābēju, pateikt tā kā, I see you, bet tā kā šis nav tavs uznāciens. Neviens tev neprasa viedokli, nevienam neko, neviens tev šobrīd nemaksā par konsultāciju, neviens tev neprasa turēt telpu. Vienkārši mamma čatā uzraksta, kas ir kas, un tā ir viņas realitāte. Un mums ir tik grūti pieņemt to, ka man tik ļoti patīk tā bilde, kur ir tas sešnieks, ja? Un no tavas puses tas ir 9, un no manas puses tas ir 6. Un mums abām ir taisnība. Bet tas, ka cilvēki ir gatavi šitajās divās frontēs cīnīties līdz bezsamaņai, ir ļoti interesants temats. Zini, kā ir interesanti, kad es noteikti pirmo bērnu biju tā karotāja, kas zināja visu pareizi un kā tur. Un, protams, vienīgais pareizi bija tā, kā es darīju. Protams. Kurš tad? Es biju izlasījis visas svarīgās grāmatas un biju argumentētu eseju uz tev uzrakstījuši, kāpēc viss, ko es daru, ir pareizi. Ir pareizi, tieši tā. Un tad arī interesanti, man liekas, tā pieredze. Es gribēju noteikti tev parunāt, ka tev piedzims otrais bērniņš, un pēc kāda laika, kad paiet kāds laiks ar otro bērnu, ar otro bērnu man patiešām bija tāda sajūta, stāv klusu, tu reāli neko nezini. Un kāds kaut ko jautā, es saku, es nezinu.
Man ir 2 bērni, es nezinu. Tagad pie 3 es tiešām esmu, tāpēc, ka tās pieredzes ir tik dažādas, tu patiešām ieraugi pat tev, kā Martai, kas iznēsā 2 bērnus ar to pašu partneri, tā kā tie paši apstākļi, viss tas pats. Tev piedzims 3 bērni, kuriem ir pilnīgi dažādi temperamenti. Un tā ir man šobrīd pilnīgi mistiska tēma, kur es vienkārši domāju, man jādabona ir Diana Zanda, jo es saprotu, ka man ir jāparunā par bērnu temperamentiem, jo es beidzot tagad pēc 3 gadiem, kad otrajam bērnam ir 3 gadi, ieraugu, kad oh my God, pilnīgi cits cilvēks. Tāpēc man patīk tie rīli, kur tā kā, rādi to pirmo bērnu, kurš gribēja, lai tev ir, tā kā, kurš tev lika domāt, man gan otrais bērniņš lika domāt, ka 3, un es tagad skatos to 3 un domāju, holy shit. Viņš vienā gadā, viņš vienkārši ir traks. Es arī draudzenei saku, nāc viņu sportot, saku, nē, viņš vienkārši ir traks. Viņš būs uzrāpies vienkārši kaut kur augšā. Viņš izies ārā pa durvīm. Viņš vienkārši ir traks. Šis ir tas, kas mani biedē, jo Marija ir tā, meitene. Viņa var knibināties stundām, viņa var krāsot, viņa var plastelīnu. Un tad es vienkārši domāju, tā kā 2 reizes tā nevar paveikties. Nevar. Jā, tas ir interesantākais, tas, ka tā pieņemšana man atnāca tajā brīdī, kad tu pēkšņi pieredzi, ka tie bērni ir tik dažādi, tu pēkšņi redzi, ka barošanas pieredzes ir dažādas. Tas, kā viņi pat uztver to manu pupiņu, ir dažādas. Mūsu attiecības ir dažādas. Mums, tas, kā viņš reaģē uz kaut ko, ir pilnīgi dažāds. Man arī ļoti interesē, kas bišķiņ sasaucās ar to lielo triggerējošo tēmu, par kur mēs gribam runāt, bet arī, cik tu esi dažāda, vai ne? Jā. Un cik daudz no tā tiešām tas bērns spoguļo tevi. Jā, un tad ir interesanti, kad es laikam ar 2, 3 esmu bišķņās noķērs to sajūtu, kad es jau neesmu tik liela priekšniece, kā es biju izdomājis. Ka man tā teikšana par to, kāds tas bērns būs, un kā viņš darīs, un kā viņš reaģēs uz situācijām, ir gaužā maziņa. Un ar pirmo, es domāju, ka tāpēc es zināju, ka es negribu palikt pie viena bērna. Es 100% zināju pat tad, ka man bija pēcdzemdību depresija, un es nesapratu, kā no turienes par tikt ārā, un kā, lai tā kā pieņem lēmumu, krist vēl vienreiz tajā bedrē iekšā. Jo tā iespēja man būtu pēcdzemdību depresija pietiekoši augsta. Tā motivācija bija, ka es negribu palikt pie viena bērna. Es negribu. Un es šobrīd esmu nonākusi, ka es vienalga, cik grūti ir kaut kādos brīžos bijis, es sapratu, labākais lēmums ever, jo to, kā tu ieraugi, cik maz ir tavā kontrolē, tu vari, protams, to ieraudzīt droši vien arī laika gaitā vispār pieredzot to vienu bērnu. Bet ar vairāk bērniem tas notiek tā kā šitā, jo tu saproti, ka tu dari vienu to pašu, tu runā ar viņiem vienu un to pašu. Mēs taču esam 2 cilvēki, kas tagad disciplinē 3 puikas, ja? Šobrīd, šajā mirklī. Viens reaģē tā, un otrs reaģē tā. Vienam temperaments ir tāds, un otram temperaments ir pilnīgi citādāks. Un tu skaties un domā, tā kā one size fits all, doesn't fit at all. Mums ir reāli, mēs šobrīd štuks par to, kā mēs mums ir reāli jāpārdomā mūsu tās audzināšanas tehnikas, tāpēc, ka vienkārši viņas reāli nestrādā. Un tajā brīdī, kad tev ir tā pieredze, ka tavā varā ir īstenībā salīdzinoši maz, ir daudz lietas, ko mēs varam iedot, un es redzu, ka es varu bērniem iedot tur cīņpilnu attieksmi, komunikāciju, tas, kā mēs, ejam pasaulē, bet ir šausmīgi daudz lietas, kuras mēs tā kā nespējam. Un ar vienu bērnu, piemēram, tiešām var teikt, vienu bērnu pirmie tie 4,5 gadi, kamēr es biju ar vienu, es biju pilnīgi pārliecināta, ka 90% esmu es, un 10% tad viņš tur piepilinās savu to personību. Un šobrīd es ritīgi jūtu, ka tie procenti pilnībā mainās riņķī, un ir kaut kas, ko es varu ietekmēt, ir kaut kas, ko mēs kā ģimeni varam ietekmēt, bet ir vaiprātīgi daudz tā daļa, ko viņš var ietekmēt. Un tad man ir bišķņās nomierinājusies tā sajūta par to, ka nav tā, ka es pie visā esmu vainīga. Jo, jā, tur mēs noteikti vēl aiziesim. Bet kādu, piemēram, es domāju, kā tu novelc to savu robežu par sevi? Par to, ka, tu zini, ka vajag zīdīt. Teiksim, tu zini, ka vajag būt superīgi koslīpot. Tu zini, ka tur, pēc iespējas vairāk nesāt bēbīt. Tu zini, kā sagatavot pa savu pirmo meitiņu tā kā otrā bērna ienākšanai. Kur ir tas, kur tu saproti, ka this is too much, un es tā kā arī cilvēku, arī tas spiediens, man liekas, uz tevi. Tad paskatīsimies, kā šai speciālistai Martai Exactly. Un tas ir tas, kas mani biedē, jo, iedomājies arī kāda man sajūta par dzemdībām. Tā kā man taču vajadzētu
performēt. Taču, jā. Es taču. Un tu vēl teici, ko, domāju, varbūt taisīt mini-vlogu. Nu, tad tas iedod vēl tādu, tad Marta, lietas. Parādi, kā tu tagad piedzemdēsi savas dūles diksītes. Unmedicated birth. Un tas ir tāds, tā kā, bet fuck. Bet kur tas viss atkal apstājās? Nu, atkal tā pieņemšana, tā sevis mīlestība. Vai es spēju sevi pieņemt arī tad, ja es nedarīšu kā pēc grāmatas, un kāpēc es tās grāmatas un tos speciālistus ielieku Dieva vietā, jo man šī ir milzīga problēma. Vienkārši tajā laikā ekomāmus klanamies. Tad nākamais klanamies. Un es ļoti esmu cilvēks, kas ieceļ citus par autoritāti un klanos. Tad es klanos. Nē, nekādā gadījumā. Tam rezumē. Jā. Šis ir ritīgi krūti, jo esmu pilnīgi tieši tāda pat, un tas ir briesmīgi. Tas ir briesmīgi. Ir tīpaši ar ārstiem. Mūsu mīļā doktora Dina Cepla, arī tikai klanīties un tikai ziedu paklāju izlikt. Bet vai tu spēj palikt kontaktā ar sevi un nočekot savu iekšējo radaru, ka labi, bet kā es jūtos? Un es ļoti, ļoti mācos čekot līdzi, jo es esmu tik daudzas reizes ielikusi visādus cilvēkus, tātad Dieva vietā es klanos, un tad es aplaužos, jo es ieraugu, ka tas cilvēks ir tikai cilvēks, viņš nav nekāds dievs. Viņš arī pieļauj kļūdas, viņš maina viedokli, viņš tā kā neuzvedas tā, kā es no viņa sagaidu. Un tad ir pašai kaut kāds cepiens. Un tas viss ir vienkārši tāds muģeklis. Tu pats sev uztaisi vienkārši absolūtu peļķi uz līdzenas vietas, un tad tu viņā vārties. Un tā peļķi ir tāda, tu viņā te ņemies, un neviens patiesībā pat neredz, ka tā kā vispār pilnīgs bezsakars. Un šitā ir lieta, ko es ļoti, ļoti mācos. Vienalga piesakoju jaunam cilvēkam Instagramā vai noklausos podcastu vai vienalga. Tā kā, labi, tu man patīc, bet es nelikšu tevi Dieva vietā. Es palieku autoritāti sev. Es esmu savas dzīves autors, zinu visu šitās pārējās lietas, kas atkal, es pieņemu sevi, es esmu tā, kas vada šo dzīvi, un tas ir ritīgi grūti priekš manis. Tas ir šausmīgi grūti, jo es tā varu izdarīt varbūt ar cilvēkiem Instagramā, bet man ir bijušas vairākas situācijas tajā pašā pēdējā grūtniecībā, kuras aizēja pie, tieši par to Dievu vietu runājot, teiksim, man arī Dina ir pilnīgi tā kā mans etalons, tur viņa mans mentors, mans cilvēks, tā kā tāds sievietes mentors, tu vienkārši fantastiski. Un ar katru grūtniecību un ar katru to dzemdībām mēs paliekam arvien tā kā pieauguši tuvākas. Mēs neesam tādas vairāk, kas esmu meitnīte un viņa ir mamma, bet mēs jau tā kā divas foršas sievietes līdzvērtīgas varam papļāvāt. Un tas ir fantastiski, ka tāds cilvēks ir, kas ir īpaši tā kā pieņem manus bērnus. Viņi pieņems visus manus bērnus, un tas ir viss ārkārtīgi skaisti. Ārkārtīgi skaists process. Bet tad, kad es paliku stāvoklī, tajā brīdī viņai bija meningīts. Un man bija tāda toksikoze, ka man aizveda uz slimnīcu. Man bija vienkārši briesmīgi, man bija šausmīga depresija, man bija jādzera antidepresanti, man vienkārši likās, tiešām līdz momentam, kur tas bija briesmīgi. Man likās, ka es biju pilnīgi pārliecināta, ka es nomiršu. Man kaut kādā brīdī likās, ka es nomiršu. Un viens bija tas, kad, protams, kad man bija tā iekšējā sajūta, Dina, kur tu esi? Kā tu vari mani pamest? Es esmu tik briesmīgā situācijā. Tur es tā kā spēju, fine. Protams, cilvēkiem vienkārši bija tik nenormāli slikti, un tur vispār nav variantu. Tad man Dora pieslēdzās un vēl vienkārši kaut kādi cilvēki, jo sapratu, man nav kam pajautāt. Viņi mans vienīgais cilvēks, kuram pajautāt, ko man darīt, vai šis ir normāli, vai es turpinu ciesties mājās un nēst vēl vienu nedēļu, vai man tomēr kaut kur ir jādodās. Bet otrais laikam bija tās pieredzes par to, kā man gāja pie tiem doktoriem, kur es tiku. Valmierā man bija brīnišķīga pieredze, un es godīgi braucu turien, un tāds sasists suns, un man likās, tūlīt man vienkārši izķengās pa to slimnīcu. Ko tu te esi atbraukusi, vai tad tu trešoreiz stāvoklī, vai tu nezināji, kas tad ir? Es pilnīgi biju pārliecināta, un beigās tā attieksme bija cilvēcīgākā, kādas jebkud mūžā vispār par to tēmu varēja noķert, un viņi bija tik ļoti cilvēcīgi, viņi man paturēja slimnīcā, tāpēc, ka man mājās bija 2 mazi bērni, un viņi bija slimi ar Covidu, un es saku, es nevaru braukt mājās. Es nevaru braukt, nav atstāju man slimnīcā, es nevaru braukt mājās, un viņi man reāli atstāja slimnīcā. Bet tās pieredzes, piemēram, cēsīs bija aizbraukusi pie doktoras, un arī bija kaut kāda tur situācija, un medicīniski, un es saku, es tā kā satraukusies esmu, un no vienas puses liekas, varbūt nav nekas traks, bet tā kā šausmīgi jocīgi, man sāpēja vēders vienā pusē,
Un viņš dūrās un baigi neforši, un māma saka, aizbrauc, vienkārši paskaties, mazums tur, nezinu, apendicīts kā plīst. Nu, zin, kā nevar zināt. Un mēs tur, man māma ir mediķis, un es viņai saku, kā tev liekas, kur tās zārnas ir kustējušās, jo tās zārnas kustās, un vai tās varētu būt zārnas, ja tās ir zārnas, tad jau es nebraukšu, un es jau aizbraucu domu, ka, my God, ka tik ļoti tur negribās. Un tad tā doktora man sagaida, nē, nu jūs gan tādi izstāst, tādi jūtīgi esat ar to vēderu. Jo es biju pie viņas arī pirms tās toksikozes viss. Es saku, nu jā, ziniet, tas tā kā esmu satrauksies par apendicītu. Nu, ja jums būtu apendicīts, tad jūs pa zemi taču te vāļātos. Nu, kāds apendicīts? Taču, Ko jūs te izdomājat? Ko jūs te izdomājat, mammīt, ejiet mājās? Un es tajā brīdī jūtos kā tāda maza nosodīta meitene, kur kārtējo reizi ir tā kā atbraukusi pie autoritīvas personas, kur vienkārši tevi nosoda par to, ka tu esi vienkārši psihučka. Nu, viņa praktiski tā arī. Nu, taču viss galvā, mammī. Viss galvā, nu, bišķiņ mierīgāk, jā, ar to dzīvi. Un es atbraucu mājās, un paldies Dievam man bija brīnišķīgs sonogrāfs, un viņš patiešām mani ņēma vērā kā īstu keisu. Un viņš īstenībā beigās teica, nu, ja kas brauciet uz slimnīcu, un mēs visi tiksim galā un tā tālāk, kas bija vienkārši fantastisks, bet es atbraucu mājās, un es liekas, 3 dienas reāli raudāju par to, nu, kā tā var? Es aizbraucu ne jau naktī, ne jau tur brīvdienā, svētdienā, kad jāizsauc. Es aizbraucu speciāli tur godā otrdienā 11. lai nevienu netraucētu. Lai es tā jau braucu ar domu, tā kā lūdzu, nepaliet mani. Es vienkārši esmu šausmīgi satrauksies, ka man neplīst apendicīts, man sāp vēders. Esmu stāvoklī 30. nedēļā ar milzīgu vēderu. Nu tā, un tad vienkārši tā situācija bija tik pretīga, ka viņa iedod to sajūtu, ka pirmkārt tu nespēji uzticēties ne savam ķermenim, tu nespēji uzticēties tam personālam, jo tu vienkārši dabūni to pieredzi tik ļoti nepatīkamu, ka tevi apšauba, ka tu neesi īsti normāli, ka tu vispār te turpinam iet, nu, un arī nākamā reize, ja, kad tev pienāk kaut kāda slimnīcas reize, tu jau ej ar tiem karogiem paceltiem un ieročiem paceltiem, jo vienkārši jūs man, nu, tā kā, ka tu vairs nepieļaus tādu attieksmi. Jā, un tad, man liekas, forši, ka, protams, ja mans vīrs tādā ziņā uzreiz pateica, jā, tu nekad vairāk neies pie tā cilvēka. Nu, tā kā, nu, vienkārši tu nevari tur iet, bet ja tev tāds cilvēks nav, man vienkārši tajā brīdī, kad tas viss notika, kas ielika Instagramā par to, un man sievietes rakstīja, ka viņas ir aprūpē pie daktarēm, savām grūtniecības tā kā aprūpē, kuras tā kā ļoti līdzīgi izturās pret viņām. Un es viņām saku, tā kā, mainiet ārstu! Mainiet ārstu, jums nav. Un viņi saka, un nav jau tā, ka tas ir bezmaksas ārsts. Viņa gadījumā tas bija pat maksas ārsts, un tā kā tu ej, un tev vēl projām visu laiku apšauba, un tev liek justies, ka tu esi vienkārši jocīgi, ka tu vispār te esi atnākusi, un ko tu nomierinies visi. Un arī man vienmēr liekas interesanti, kāpēc cilvēki paliek pie šādiem speciālistiem. Nezinu. Jā, man liekas, ka vienkārši bieži vien varbūt. Es ar māmu esmu daudz runājis, man māma ir arī ārsts, un tad māma ļoti daudz runājis vispār par tēmu, kā ārsta attieksmi un vēl kaut kādas lietas. Un tur, protams, tas ir komplekss jautājums. Tas nav tik vienkārši. Tas ir noteikti apmaksa par darbu, slodze Latvijā vienkārši vājprātīgi. Nu, tā kā Latvijā ir kaut kāda tāda likumiskas dažas lietas, kas saistībā ar ārstu slodzi ir vienkārši daudzās valstīs pilnīgi nelikumīgi. Nu, nevar strādāt 36 stundas no vietas. Latvijā cilvēks strādā 36 stundas no vietas, ja tu dienai naktīs. Sevišķi, ja mēs parunājam tiešām par lielajiem stacionāriem, kur sievietes brauc dzemdēt. Nu, tajā brīdī, kad tu saproti, kāds ir standarta vecmātei, nu, tā kā kādas ir dežūras un maiņas. Jā, jo tu atbrauc uz dežūras beigām, kur viņi īstenībā ļoti gribētu braukt no jā, viņa ir 24 stundas nokapājusi, tad viņai tur ir 2 dienas laikam vai 3, ja, kurā viņa mēģina, nu, pirmkārt izgulēties, Bišķiņ atjaunoties, tad tur ir iespējams partneris, bērni, tu mēģini kaut kā uzpildīt savus traukus, tu ātri mēģini visu nomenedžēt to savu dzīvi, un tad tu atkal ej pie tām grūtniecēm, un atkal 24 stundas mauc. Es zinu, ka man vīrs ļoti liels diplomāts, un viņš parasti cenšas iedziļināties, kāpēc tā viņa domā, kāpēc tā, un es saprotu, ka viņai vienkārši slikta diena, un viņa izlika to savu slikto dienu uz mani. Bet tad, nu jā, kaut kā laikam bišķiņās grūti ir iedomāties, kāpēc cilvēks ir kaut kādā tādā profesijā, kur tu, nesaskaries tikai un vienīgi ar priecīgiem pārlēm. Tā mana profesija tāda. Cilvēki izvēlās nopirkt pie manas kursu, un es viņiem palīdzu saģērbties. Tā nav profesija, kur cilvēks atnāk pilnīgā bedrē un reāla depresija, un tev
Nu, tā kā man nav jādīlo ar tādām, bet tā ir mana izvēle. Nu, kaut kādā ziņā varbūt nedīlot, nestrādāt ātrajā palīdzībā, piemēram. Ja? Man draudzene strādā ātrajā palīdzībā, viņai tas patīk. Nu, tā kā fine, man nē. Tāpēc, ka tur tu satiecies ar pilnīgi visu iespējamo krāšņo spektru, ko tu vari iedomāties. Bet nu, tas ir daļa no darba un kaut kādā ziņā, nu, vienkārši man liekas ļoti apzinātības līmenis, vai tu zini, ka man īstenībā patiktu strādāt ātrajos, jā, un tad uz to arī ej. Nevis tu vienkārši, nu, es jau te 20 gadus, nu, ko tad es vairs mainīšu, un tad tu ej un vienkārši tās savas pleckas atstāja visur. Jā, un kaut kā vienkārši liekas, ka tas kas arī pietrūks ļoti, un es runāju ar mammu par to, ka, nu, ārsti, kas mācās, un viņi visi pilnīgi, man ir draudzene zobārsts, un viņi vienkārši stāstīja par to, nu, cik traki viņi varbūt pati ļoti daudz ieguldās un ļoti daudz domā par to, kā tur runāt ar cilvēkiem, un tu saproti, cilvēks ir atnācis sāpēs, un viņš nav laimīgs, ka viņam tur, nezinu, pūs zobs un tā tālāk, vai tur viņš kaut ko ne tā ir sadarījis. Un viņi tā kā cenšas, protams, būt pēc iespējas empātiskāk un, nu, tā kā cilvēcīgi tajā visā, bet, nu, viņi saka, bieži vien tu pieredzi to, ka kolēģi reāli vienkārši, nu, tā kā apņirgā to cilvēku un nu, ļoti nepatīkams tās situācijas, un tas jau visur notiek. Tas jau nenotiek tikai jebkur citur. Un tam man liekas tas, ko es arī runāju ar mammu, ka trūkst šī te, nu, vispār kaut kāda, es nezinu, tāda emocionāli inteliģenta apmācība. Viņus apmāca kā speciālistu. Viņi vienkārši fantastiski speciālisti. Un ļoti reti, ja cilvēks pats neiet tur, es nezinu, kaut kādās, tiešām tas pats iet terapijā, pats tur kaut ko roku, pats brauc, nezinu, uz retrītiem, meklējas atbildes, iet pie kaučiem, nu vienalga. Tad tas ir viņa ceļš kaut kādā ziņā. Bet viņam kā pamata, teiksim, speciālistam vispār nav šī te informācija, un tas ir gaužām traki, jo viņa pozīcija ir ļoti superior, tad ļoti paaugstināta pozīcija pret citiem cilvēkiem. Un ja viņam nav vispār nekādas zināšanas, tad viņš vienkārši mauc kā tāds, piedodiet, Maksims pārdevējs. Nu, tas, ka Maksims pārdevēja man uzpukšķins, kas neesmu uzlikus tur, nu, pareizi, tur, es nezinu, kartupeļus esmu izbērus pa to lentu, ja. Man liekas tāds, nu fine, ka es arī nesagaidu, ka viņa pa savu algu vai kaut kādām lietām. Kaut gan es, protams, priecātos, ka būtu tā komunikācija cieņpilna, bet jebkurā gadījumā, nu, tā kā fine. Bet tad pie ārsta, ejot, tu kaut kā sagaidi, ka tomēr tev pretī būs, nu, cieņpilns cilvēks, kuram ir kaut kāda saprašana, un tad tu saki, lasa telpu, bišķiņ varbūt noķer, kas te notiek, ja kāpēc tas cilvēks par ir atnācis, un varbūt viņš ir ļoti satraucies patiesībā. Un es nedomāju, ka viņiem ir jāpilda psihologa funkcija, nē, pilnīgi noteikti. Viņam jābūt cilvēcīgam šajā visā procesā. Un man liekas, ir absurdi, ka prasīt elementāru cieņu vai tādu, nu, tiešām, nu, elementāru pieklājību, tādu, kur tev tiešām neizmanto to varas stāvokli, lai tevi pazeminātu. Nu, ka mums tā ir kaut kāda ekstra, ka tas ir kaut kas, ko... Tā šobrīd jūtās. Mēs par to maksājam dinaļu. Mēs par to maksājam dinaļu. Es reāli esmu pieņēmis lēmumu, ka es maksāšu, esmu gatavs, man arī tur draudzene stāvoklī, un, cik dārgi, es saku, salīdzinu, vienkārši aizēju vienreiz, un tu sapratīsi, ka tas ir vienkārši katra centa vērts. Man ir bijušas situācijas, ka es nevaru viņai samaksāt, ka es aizņemos naudu vai kaut kur vienkārši piezvanu kādam, lai es varētu samaksāt, jo es saprotu to, ka tā atšķirība, ko esmu sajutusi pie tiem doktoriem, kur esmu bijusi arī 1. un 3. grūtniecībā, un pie viņas, es vienkārši nevaru to salikt. Man arī tieši šajā grūtniecībā bija, es uz vienu sonogrāfiju biju. Un arī pie cilvēka, ko man čatiņā visas ieteica, kā labi, ka man bija Dāvis līdz, labi, ka bija Marija līdz, labi, ka tas viss bija tāds. Nu, un nebija tā, ka tas bija kaut kāds slikts speciālists. Nebija tā, ka viņš man kaut ko pateica. Bet vienkārši tu ieej telpā un tu jūti, ka nu, tu esi vienkārši objekts, kurš ir ieradies. Ķermenis, kurš pārnēsā bērnu. Jā, un tad viņš arī, nu, tas bija vīrietis, un viņš, kā saka, ļoti skrupulozi izgāja cauri tas un tas norma, tas un tas normāli, neredzu izmaiņas, tas un tas un tad norma. Dīna skatās tā, pasties, reku, šīs ir nierītes, reku tā, un pasties, reku pēdiņa, viena pēdiņa ieliktē, un ālistiņa, pasties, kāds smuks deg, un visu čubi, pastīsimies, kur tā, un nerunājot pat par pašu bēbīti, bet vienkārši to aprūpe, kāda pie viņas konstants, ir visu laiku tieši tā.
tāds sava veida coachings. Jā. Jā, tu nejūties kā ķermenis, tu jūties, piemēram, mēs tiešām tur esam stundu, un stundas laikā viņa apskata, uztais sonogrāfiju, jā, viņa tur apskata kaut kādas pamatlietas, novērtē un nosver, bet tā ir nepārslēj tās 15 minūtes, ko es biju pie vecmātes Cēsīs, kur es gāju tā kā uz apskatēm, kamēr Dina man nevarēja paņemt. Tas bija 15 minūšu sesijas, kur man uzlika uz svariem, nomērīja vēbīti, jā, izmērīja asinsspiedienu, apsīja, kā jūtamies? Normāli. Tiekamies nākamēnes. Urīna analīžu trauciņš. Lūdzu. Un tas bija reāli tagad 10 minūtes. Un tad bija Dīnas ir aptuveni, mēs sēžam, kā jūtamies, un nav tāds vienkārši, viss labi. Jā, tad visi lielie jautājumi tiek uzcelti. Tieši tā, un tur jau tā atšķirība. Un arī neieejot tajā, ka pilnīgi katrai vecmātei, pie kuras tu ej, ir jābūt ar šo milzīgo emocionālo inteliģenci, kāda ir Dinai. Bet vai tiešām mēs nevarētu tomēr, ka lielākā daļa speciālistu tomēr ir ar sirdi pie cilvēka? Jā. Tas būtu tā kā normāli manā utopiskajā galvā. Es tagad varu padalīties ar tādu, neiešu specifikās, jo tas iekļauj manus bērnus un negribētu, lai viņi pēc 10 gadiem var noklausīties podcastu no matmamīti. Gribētu to, ka visiem izstāstīja to. Bet man, protams, katram bērnam, diemžēl, un tā vienkārši ir kaut kāda veida, tā kā var redzēt, trauksmes izstrādāšanas veidi. Nezinu, ir čurāšanas gultā, ir tiki, ir valodas raustīšana, ir kaut kādas vēl lietas. Nezinu, citiem ir reāli fiziskas reakcijas, ir citiem šausmīgas alerģijas un nezinu, egzēmas. Un nevis egzēmas, bet šie atopiskie dermatīti. Ir ļoti daudz dažādu veidu, kā tie bērniņi, protams, tiek galā ar to situāciju. Kā viņi spoguļo māmiņu. Protams, kā viņi spoguļo māmiņas. Un tad ir interesanti, ka mēs tā kā ar visiem bērniem esam bijuši pie dažādiem speciālistiem. Un tā kā man tas pirmais, viņam ir 7, tad līdz ar to es ar viņu esmu bijis visvairāk pie kaut kurienes. Mēs aizējām pie osteopāta, un aizējām kaut kur citur un vēl pie kaut kādiem ārstiem. Un tad mēs tā kā, protams, cenšamies proaktīvi un arī pie, snošu terapijā un tā pašā peldēšana un vēl visādas lietas tā kā daram, lai, protams, nomierinātu to nervu sistēmu un bērnam ļautu attīstīties normāli. Un man liekas, ka mēs esam tādi, tā kā sakarīgi vecāki, kuri proaktīvi interesējās, kā palīdzēt bērnam, kā nodrošināties, ka viņš izaug salīdzinoši vesels emocionāli un fiziski normāls kaut cik, cik tas ir iespējams, ja? Un tad ir interesanti vienkārši, ka tās pieredzes par to, kā ar mani runā par dažādām tām situācijām, ir bijuši ļoti dažādas. Piemēram, es nezinu, ja kāds Cēsīs iet pie osteopāta Sandas Pala, ir vienkārši tā kā viņi mana... God bless vienkārši. Viņi ir fantastiski. Viņi pirmkārt fantastiski strādā ar bērniem, viņi strādā arī visiem maniem bērniem, viņi strādājas ar mani. Viņi nekad mūžā man nav likusi justies vainīgai par to, ka maniem bērniem ir kaut kādas lietas. Jā. Viņa saka, atnāc, pastrādāsim, paskatīsimies, un viņa vienmēr ir bijusi tik ļoti, viņai pašai ir arī 3 bērni, un nav jau tā, ka tiem pāriem cilvēkiem nav bērni, lielākoties viņiem arī ir bērni, es nezinu, kāpēc viņi nesaprot kaut kādas lietas. Bet jā, un viņa tā kā, protams, ka mēs runājam par to, ka tam ir saistība ar to, kas notiek ģimenē, kas notiek ar mani, ar manu kaut kādu, nezinu, mūsu situāciju, kaut ko. Bet, viņa tā kā saprot to, it is what it is, ko darīt, tā tas ir, nezinu, man bija depresija grūtniecības laikā, es dzēru antidepresantus, protams, tā kā tas ietekmē mūsu apkārtējo vidi, nav tā, ka tas tā kā pilnībā neietekmē, kas notika ar mani. Bet tāpat laikā nevienā brīdī nebija tāds, mamīt, tad... vai tad tiešām nevarējāt antidepresantiem? Vai tad nevarējāt bišķi mierīgāk padzīvot? Jā. Un tad man bija interesanta pieredze, kur mēs arī braucām pie ritīgi krūtiem speciālistiem, krūtām klīnikām un pārbaudīt bērnam. Tur ir tik visi sonogrāfijas un visu, vai viņam viss kārtībā. Un mēs tikām arī pie kaut kādas pediatras. Es pat neatceros viņas vārdu, bet es vienkārši mūžam atcerēšos to visu to mikroklimatu, kas tur notikās. Viens puses viņa bija ļoti jauka. Nebija tā, ka viņa bija kaut kādā ziņā slikta vai ļauna vai tur kaut kādu... Nē, viņa bija ļoti jauka sieviete, viss bija kārtībā. Es tur biju aizgājusi ar 2 bērniem, un bija arī mans vīrs pieslēdzās kaut kādā brīdī. Un mēs tā kā visi 4 esam tajā telpā. Un tajā telpā, protams, tur vārds pa vārdam tiek runāts, kas tur pa problēmu, un mēs ļaujam lielam puikam visu izstāstīt, ka viņš pats, ka mēs vienkārši komunicējam, neviens tur neko neaprunā, nepārunā, viņš ļoti labi zina, un mēs tā kā varam mēģināt risināt, un viņi arī pajautā kaut kāds jautājums. Un tad parādās jautājums. Kāds jums ir attiecības ar savu mammu? Es saku,
tā kā normāls. Mums nav tur kaut kāds, nezinu, augstākā līmeņa, tur emocionāli inteliģentākās, bet mums ir ļoti foršas attiecības, normāls. Mums ir bijuši savi atmiņainie ceļi, mēs esam ļoti līdzīgas vienotrai, līdz ar to mums gājis diezgan rocky, bet es teiktu, ka mēs tādā normālā pozīcijā esam. Es nevaru teikt neko baigi briesmīgu. Viņa saka, bet jums mamma bija tāda stingra bērnībā? Un es saku, es nezinu, man mamma nekad nav situsi vai tur bļāvusi vai kaut ko, bet viņa noteikti bija stingrāka. Bet es saku, man oma ļoti daudz ir pieskatījusi, man oma ir ļoti stingra. Viņa vēl joprojām, viņa tāda žostka kundze tāda. Un viņa vienmēr bija tomēr, kad šitā mēs darām, tāpēc, ka tā jādara un jānogriež nagi, tāpēc, ka es teicu, ka jānogriež nagi. Un es tā kā paklausīgi vienmēr esmu arī viņai klausījusi. Un es saku, man grūti pateikt laikam par to mammu, jo man nav tāda atmiņa, ka viņa būtu šausmīgi stingra tā kā ar mani. Un tā viņa pagriežās uz manu dēlu un saka, kā tu man teiktu? Tava mammīte ir stingra? Un es stāvu tajā telpā, un man vienkārši vēl sažņaudzās viss iekšas, un man tajā brīdī liekas, Dievs, ko viņš teiks? Jo tajā brīdī, kā viņam ir 5 vai 6 gadi, tas bija kādu laiciņu atpakaļ. Un viņi tagad pajautā, un es stāvu un domāju, zeme atveries. Tā kā es stāvu šeit, viņš saka, ka šādi tad jā, un šādi tad, protams, viņu uzpļauj, bet tāda, mīļa mamma un kaut kā, bet man liekas, tas bērns arī noliks pilnīgi viņš arī viņš var novērtēt, vai viņam mamma ir stingra, mamma uzpļauj, kaut kā. Un mēs tur vārds pa vārdam, un es tajā brīdī jau jūtos vienkārši, ka Dievs, cik briesmīgi, vienkārši šausmīgi tā situācija. Un mēs tā kā aptuveni nonākam pie tā, ka man ir tendence uz distoniju un visādām trauksmēm un vispārējo. Un es saku, jā, es esmu bijis trauksmē, man arī bērnībā ļoti atceros daudz dažādas epizodes. Man bija problēmas ar elpošanu, problēmas ar vēdera sāpēm, kas ir vienkārši ļoti saistīts ar nervu sistēmu. Un, tā kā es nemācēju to tikt galā, man apkārt arī neviens baigi nemācīja tikt ar to galā. Ap 30 gadiem sapratu, kā darīt lietas. Bet manam tam pirmam bērnam ir ļoti, ļoti līdzīgi. Viņš arī tāds emocionālāks un trauksmēnāks un tā kā varbūt jūt visu pasauli, tā kā uz pirkstu, visi tā kā pirkstu, viņš visu jūt. Un tam ir savu plusu un savu mīnusi. Un viņi saka, jā, kad aptuveni, ja es bišķiņ nomierinātos un būtu tā kā mierīgāka un varbūt vienkārši padzīvot mājās un tā kā pabūt ar tiem bērniem, un ka viss jau nokārtotos. Ka fizioloģiski jau bērnam nav nekādas problēmas, bet, redz, viss nokārtotos, ja es tā kā bišķi būtu mierīgāka. Es tagad labi samaksāju par to vizīti, protams. Es iesēžos mašīnā, un es sāku raudāt, un Sandim saku, es gribu piedzerties. Jā. Es nesaprotu, ko man darīt ar šo emociju, ko man darīt ar to, ko viņa tikko pateica, un es viņai saku, un Andim sēž blakus, saka, un Andi, tev nepajautā nevienu jautājumu. Viņš stāvēja tur blakus, neviens nepajautāja, kādas jums ir attiecības ar mammu, vai jūsu mamma bija stingra. Es tā kā saprotu, viņa arī teica, bērns līdz tik gadiem ir pilnībā piesaistīts mammai. Tas, ko mamma jūt, to izjūt bērns, un es stāvu un domāju, bet ko man ar to darīt? Ko man darīt, ka es esmu trauksmaināka? Ko es cenšos? Es eju un viņi saka, jūs ejat terapijā? Kaut kā, vajadzētu iet terapijā? Es saku, es eju terapijā. Varbūt vajadzētu nomainīt terapeitu. Un tajā brīdī man bija tāds, bet man patīk man terapeitu. Varbūt jums tas tā kā rezultāts īsti nav. Un man vīrs tajā brīdī blakus saka, viņš saka, jūs nezināt, kāda viņa bija pirms 3 gadiem. Jūs nezināt, kas pirms 3 gadiem bija daudz trakāk. Šobrīd mēs tiešām, es teiktu, mēs esam ļoti foršā vietā. Un tas, kā Laura ir audusi. Vienkārši man klausoties, tā ir kā tu būtu psihonuta vecena. Jā, tā kā es no psiholoģiskas būtu atvedus. Un galvenais, es viņus esmu atvedus, maksāju naudu, tā kā meklēju opcijas. Nav jau tā, ka es tā kā man pēkšņi noķēru skolas māsiņu un teicu, klausiet, kaut kas tam bērnam, tur nav kaut kas kārtībā. Un es saku, pa ko jūs runājat? Pa ko jūs runājat, ja? Es taču iedevu bulku no rīta, ja? Es esmu ieradusies, es meklēju, es domāju. Tu taču redzi, ka es esmu vecāks, kurš uztraucās. Es apraudājos arī tajā kabinetā. Man sāp sirds. Es domāju, ka man nesāp sirds, ka man vienkārši nāk raudens, bet es domāju, ka man nesāp sirds par to, ka manam bērnam kaut kas nav kārtībā. Jā. Un atkal ir vienkārši speciālists, kurš ir gatavs izmantot savu varu, augstprātību un lepnību, lai pazeminātu tevi.
Jā, ja mammīte nomierināties. Un man ir draudzene, kurai viņai ir tā kā depresija, un tā ir klīniska depresija, un ir ļoti daudz dažādas augšas un lejas. Un, protams, ka bērniem arī ir kaut kādas augšas un lejas, un, protams, ka viņi izjūt, un vienam tur tikas, vienam tur kaut kas vēl, vienam tur sāp galva. Un, protams, ka viņi saprot, ka tam ir saistība arī ar viņu, bet viņai bijuši ļoti daudz tās situācijas, kur vienkārši viņai pasaka, ne, nu, mammīt. Jūs varat būt mierīgāk. Viņi saka, nē, nevaru, ziniet. Es dzeru vienkārši 7 tabletes dienā, es daru visu iespējamo. Es eju terapijā, es sportoju, es eju augstās peldēs, es dzeru zāles, kā man saka, es eju regulāri pie psihoterapeita, es tā kā pie psihiatra arī. Es daru visu, es pavadu laiku, es rūpējos par sevi. Es tā kā, tu vari uzstādīt to sarakstu, nav tā, ka es sēžu un urbinu degu un domāju, kas viņam tas tāds ir, ja? Es reāli daru visu, un pat tad, kad tu dari visu, tu aizies pie speciālista, un tev, kā jūs redzat, šī tā sāp, ja? Tu aizies pie speciālista, un tev pasaka, ne, nu, mammīt, vai te jūs nesaprotat? Vai tad jūs neredzat, ka tas bērns rausta seju, tāpēc, ka redz, viņam ir problēmas ar tevi? Jā, un manā dzīvē ir vēl ļoti interesants aspekts, ka šo dara ne tikai speciālisti, bet šo dara vienkārši cilvēki, līdz cilvēki, draudzenes, paziņas, Instagram sekotāji. Jā. Cik daudz es esmu redzējusi un pati arī skatījusies, nu jā, viņai jau tas bērns visu laiku slimo. Nu, vai tad viņa nav pamanījusi, ka viņa pa daudz strādā? Viņa nav pamanījusi, jā, ka viņa pa daudz strādā, ka viņai īstenībā dusmas viņa nemāk izpaust, jo, nu, tā kā, ir forši, ka mums ir vis kaut kādas gudri cilvēki, kuriem piesakot un kursi un webināri, kurus noklausīties. Mēs ar Dāvu arī tiešām tajā istabā visvairāk grāmatas ir par psihosomatiku un psiholoģiju un visu pārējo. Mēs klausamies kursus par bērnu psihosomatiku un mēs esam lieli speciālisti šajā. Bet kur ir tā robeža, kur tu ļauj bērnam piedzīvot arī viņa unikālo dzīves un veselības ceļu. Ja? Tas ir tieši tas, ko tu saki, cik daudz mēs ietekmējam. Viņi atnāca uz šo pasauli pie tevis, pie tādas, kādas tu esi, ar tieši to temperamentu, ģenētisko predispozīciju un visu pārējo, ja, ko vien tā kā viņi atnāca zinādami, uz kurieni viņi nāk. Tieši tāpat arī man ir Marija bērns, kuram reizi gadā uznāk tiki, un jā, es saprotu, es tagad esmu stāvoklī, jā, mēs ļoti daudz uzlikām viņai lielu pušu uz to, ka tu tagad būsi lielā māsa, un tev tagad jābūt tādai un tādai un tādai, un jā, ok, es redzu, tas bērns mani spoguļo, viņai jau vienkārši, jā, tā kā atšujies. Un labi, es nočekoju. Mēs arī, jā, siltie graudi, vispārējais, ieslēdzam visu 5. ātrumā, ātri, tā kā Martu nomierinam, Mariju nomierinam, visus tā. Bet tas darbs nečakarēt man pašai sev smadzeni, ka, redz, es neizdarīju kā grāmatās. Nu, būtu bišķiņ mazāk to spiedienu liks uz bērnu, nevarēja bišķiņ to plānot. Jā, vai tu nezināji, ka viņai arī ir jutīga nervu sistēma, tieši tāpat kā mātei, vai ne? Nu, protams, viņi taču piedzima tev. Nu, tā kā es skatos saviem bērniem, nu, protams, viņi piedzima man. Ko tad viņi citam piedzima? Viņi piedzima man. Un, protams, ka viņiem ir kaut kāda daļa ģenētiskā sadaļas. Nu, cik viens dabūja smukus, matus un acis. Nu, forši. Cits dabūja tikus. Nu, citam sāp vēders no nerviem. Nu, tā tas ir. Un ir interesanti vienkārši, kad es priecājos, kad no, to pirmo bērnu tā pieredze vēl joprojām man laikam ļoti sāp sirds par to, kāda mums ir bijušas tās komunikācijas, un tā nav viena. Tās ir bijušas ļoti daudz un dažādas, kur norāda par to, ka aptuveni, ja man būtu viss kārtībā, viņam arī viss būtu labi. Tad es to pašu varu uzteikt, to pašu Santu, man vienkārši liekas, viņa vienmēr ir ķērus to kopējo stāvokli, viņa vienmēr lauku. Viņa ķēra lauku, viņa spēja saprast to, ka ok, nu šobrīd ir tā, un arī viņa vienmēr saka, Laura, viņš nav tu, ja? Jo šitas, tas, kas notikās vienkārši pie tiem ārstiem, tad tev praktiski iedod to sajūtu, ka tavs bērns ir maza tu. Jā. Viņš ir 100% kā tu, un ja tu izlabosi, viņam nebūs jāpieredz to, ko tu pieredzēji savā jaunībā, bērnībā. Es braucu uz slimnīcām ar sāpošiem vēdriem, esmu vēmusi, es esmu tā kā sajūta, ka man taisīja sonogrāfijas, un likās, ka es vienkārši nosmakšu. Tas viss ir reāli, es saprotu, ka tas šobrīd ir saistīts ar manu nervu sistēmu, un tad, kad man tas sākās, es saprotu, ok, slow down. Man ir 34 gadi, es tā kā saprotu šo.
Bet tā sajūta, ka tas bērns ir 100% tu, tā nav taisnība. Jo man Sandrs laik atgādina, Laura, viņš ir viņš. Tā ir viņa lieta, tā ir viņa problēma. Jā, ja tev tajā gadījumā tur ģenētiski tas un tas, tu esi, viņam bišķi vairāk paņēmis no tevis, jā, viņš ir trauksmaināks. Nu, un... Tu neesi pie tā tu neesi vainīga. Tu neesi vainīga. Un pat tad, kad viņam ir, viņi saka, vienkārši iemācīsim viņam ar to tikt galā ātrāk. Un saprot, arī te ir tā atšķirības starp vainas sajūtu un atbildību. Jā. Ka tā kā, ja mēs ieejam tajā vainas apziņā, ka, ak, Dievs, es viņam esmu nodevusi šo un vēl kaut ko, un es esmu slikta māte un tā tālāk, bet tu uzņemies atbildību tiešām kā pieaudzis cilvēks, nu ok, tu no manis dabūji šito. Jā. Man vajadzēja 35 gadus, lai to var tikt galā. Tev iemācīsim līdz 8, un tu zināsi, ka tā kā elpojam, labi ēdam, sportojam, un tā ir bērna, tā kā basic ikdienas lieta. Un mēs varam būt pateicīgi tikai un vienīgi par to, ka jā, mēs par sevi uzzinām šīs lietas vēlāk dzīvē, mēs saprotam, kā viņas risināt, un tas jau ir tas pats krūtākais, ka mēs atpazīstam tajos savos bērnos, kas ir tie viņu paterni, ko viņi ir paņēmuši no mums, kas ir tās lietas, kuras viņi spoguļo, kas ir, jo ir loģiski, piemēram, tad, kad mēs ar Dāvi esam tādā, bišķi sliktākā vietā, protams, ka bērns arī uzreiz spoguļo, un mēs varam no sērijas, to uztaisīt, par ak, Dievs, cik briesmīgi, vai arī, hei, man liekas, ka bērns mums rāda, ka mums nav bijuši randiņi, varbūt, ka mēs tomēr varam tā kā ieplānot to, un tas ir starp to. Mēs ejam tajā vainā un upurītī, un Dievs, kāda mēs te visi nabadziņi, un bērnam tik daudz problēmas, un tā tālāk, un visi speciālisti, un visi draugi taču zina, kā mums vajag dzīvot. Vai tā kā, hei, ir šitā? Un mēs vienkārši pa soļiem, bez emocijām, ejam cauri, tā kā, kas mums ir jādara. Jo tev vainas apziņa šausmīgi saistīta ar pagātni, kur tu nevari mainīt. Man, piemēram, tur saka, jums tur bija pēcdzemdību depresija, ka droši vien, ka tas ir ietekmējis. Un es saprotu. Bet man bija pēcdzemdību depresija. Viņa bija. Ko man ar to darīt? Man nav vairs pēcdzemdību depresija. Man nav bijis pēcdzemdību depresija ar 2 un 3. Es nevaru to izmainīt. Tas bija pirms 6 gadiem, 7 gadiem. Es nevaru to izmainīt. Tā tas vienkārši bija. Tajā brīdī man nebija zināšanas. Tajā brīdī es nezināju, es vispār nemaz nezināju, ka man ir pēcdzemdību depresija. Cik vājprātīga robežu pārkāpšana tā arī ir. Un tas ir tiešām kaut kas tāds, ar ko es saskaros tajā. Man tik ļoti šo nav nācies sastapt no speciālistiem, kā tiešām no līdzcilvēkiem. Jo no vienas puses ir forši, ka mēs izglītojamies, ka mēs zinām, ka mēs spējam saskatīt visādas likumsakarības. Bet es esmu pieredzējuši šo situāciju, kur tu kā draudzenei vienkārši gribi pačīkstēt, paventilēties un vienkārši pabesīties, un es no tevis, nesagaidu speciālista viedokli, bet tu vienkārši dabū atpakaļ, mammīt. Un tad, bet nezināju. Vai tad tu nezināji, vai tad, mēs taču tomēr vienas un tās pašas lekcijas klausamies, ja? Jā. Bet kaut kā, katrs sadzird kaut ko pa savam. Un tā ir tik pretīga sajūta. Tā ir briesmīga sajūta. Un tās draudzības arī, es esmu bijusi abās pusēs. Es esmu bijusi tajā pusē, kur es saku, draudzenīt klausies, un attiecības beidzās. Un tāpat es esmu bijusi arī tajā pusē, kur man pasaka, kā tev vajadzētu, un es pasaku, zinu, kā ir, tā ir man robeža. Paldies, uz redzēšanu. Tas bija interesanta situācija, kad visi zina, ka man tā pirmā bērna, tas triggers, tā viņa emocionālā nestabilitāte, viņa tā kā jutīgums kaut kādā ziņā, un tas, kā viņš izpaužās, ir ļoti, ļoti liela sāpīga tēma, un es reāli esmu raudājis mūsu pirtīs, un vienkārši tā kā nonāks pie tā, kā sāp sirds par to, jo tas man sāp, nav jau tā, ka man otrais bērns, piemēram, arī var izstāstīt, otram bērnam arī ir savs tiks, viņš sāk raustīt valodu, un es zinu, kurā brīdī, un es zinu, ka mēs pie tās esam vainīgi, jo viņš vienkārši, viņa gadījumā tas bija tā kā 1 uz 1 sākās tajā brīdī, kad bija sūdi. Un nav jau tā, ka tu skaties un domā, fine, viss kārtībā, tev ir žēl tā bērna, tu vienkārši redz, liekas, un tev ir kaut kādā ziņā žēl arī sevi, jo, mēs taču tik daudz it kā darām, vai ne? Un it to tev. Jā, un tad mums arī vienreiz pirtī bija viena cita tajā sieviete atbrauks, kur arī tā kā ļoti ātri uzlika rezumē par to, ka vispār laikam es neesmu izdarījis pareizi, tā ka viņš bija maziņš tur tad un tad un to un šito. Tad tā bija pēdējā reize, ka viņa bija atbraukusi, jo man draudzene uzreiz zvanīja un viņa teica,
Klausies, tā situācija bija briesmīga. Es viņu vairāk neaicināšu. Un vienkārši mēs sapratām, ka nē, pārējās man meitenes var paturēt roku, viņas var padalīties, ka viņām arī ir līdzīgi, kā viņas tiek varbūt emocionāli galā ar to, ka bērniem jums visām, nu tā kā varētu padomāt, ka mēs nezinām. Jā, ka pilnīgi visas tā kā pasaka, redz, manam bērnam šis, manam bērnam tas, un mēs ļoti labi saprotam, ka tas ir no tā, ka vienkārši, es nezinu, es daudz šobrīd neesmu mājās, vai es esmu trauksmaini, vai, nu, jebko citu, jā. Un tad interesanti, piemēram, kad ar otro bērnu, man joprojām ar to pirmo bērnu laikam tā pieredze bija, nu, tā kā tik ļoti iedzīta, ka es esmu vainīga, ka es esmu arī iekšēji kaut kā nonākusi pie tā, ka nu, tā kā, nu, neviens jau cits kā tikai es neesmu vainīga. Tad ar otro bērnu ir nenormāli interesanti. Es domāju, ka trešo bērnu vispār būs čilāks. Ar otro bērnu bija tā, ka mums bija decembrī Andim otra muguras operācija. Man vienkārši likās, zeme atveries. Es tikko biju tā kā viņš bija, nu, vesels 3 nedēļas. 3 nedēļas viņš varēja paņemt bērnus rokās, viņš varēja izņemt bērnus no dārza, viņš varēja iekāpt mašīnā. Mēs nebijām nekur tā kā tikuši, ka mēs kaut kur varētu braukt vai kaut ko realistiski darīt, bet, nu, tā kā mēs dzīvojam kaut cik normāli ģimeni. 3 nedēļas. Un pēc 3 nedēļām viņam sākās, un viņi praktiski pēc dažām dienām uzlika uz galda un atkal izoperēja. Tajā brīdī, nu, mūsu ģimene vienkārši pa pusē sabruka. Viņš atbrauca, man sākās rage, es nevaru izstāstīt, es vienkārši biju gatava, es gan uzspridzināju savu māju no tā. Es nespēju kontrolēt savus, tā kā nepārspēlēt nekontrolējumās dusmas. Andis ir savā pozīcijā, vienkārši briesmīgā, es savā pozīcijā, mums mājās toč nav veselīga vide, viss ir slikti, bet tu saproti to, ka tu pat nespēji padomāt par to. Tu vienkārši mēģini izdomāt, kā mēs izdzīvosim nākamos 2 mēnešus, kurš man brauks palīgā, kā tas viss izskatīsies. Un nepārslēdz decembrī viņam tā operācija, un pēc nedēļas, man liekas, tā kā maziem sākās valodas raustīšana. Un janvārī man audzinātāji saka, ka viņi ir novērojuši, es pamanīju janvārī. Viņš mēnesi jau bija raustījis valodu, es nebiju pamanījusi, es biju tādā izdzīvošanas dzīvniekā, ka es nebiju pamanījusi, ka viņš raustīja īsti valodu vai kaut kā. Un tad vienā brīdī sapratu, nē, nu ir rītīgi traki, nu tā kā rītīgi traki. Un es saku audzinātāju, un audzinātāji saka, jā, nu viņš tā kā no decembra tā tur. Un es vienkārši saprotu, ok. Ir tik slikti, ka es vienkārši dzīvoju pilnīgā dzīvniekā. Un es saprotu, ir sūdi, un tur nav jautājums, vai tas ir saistīts ar mums vai nav. Tur ir ļoti vienkārši viens uz viens. Mamma ir dusmīga, un bērns sāka raustīt valodu. Bet interesanti bija tas, ka tas man vispār neaizķēra. Man likās, sūdīgi. Ko izdarīt? Es tajā brīdī, diemžēl, citādāk nevarēju un nemācēju. Nebija variantu citādāk. Jā. Es tiešām nevaru pateikt, tur nebija citi varianti. Jā. Un es vienkārši ar tādu milzīgu empātiju, ka saprotu, sūdīgi. Vēl joprojām ik pa laikam viņam tas aktualizējās, atkal pazūd, un tas var būt gadiem, un tas jau nav tik vienkārši, un iespējams tā būs vienkārši viņa feature, kas tur ilglaicīgi nāk līdzi. Jā, tas vienkārši būs, bet es vispār tā kā neesmu to braukājis pārstiem, tad tagad mēs ņemsim un risināsim to jautājumu. Ar pirmo, jā, mēs braucām, esmu pie 11 ārstiem bijis par dažādām tēmām. Jā. Ar šo bērnu vienkārši liekas, ko tas aizbraukšu pie neirologa, to viņa arī pateiks. Jā. Vai kaut kas notika tad, kad viņš sāka raustīt valodu? Jā, vīram bija operācija, vienkārši ģimene, mēs griez izšķīrāmies, ģimene vienkārši reāli sabruka. Skaidrs, fine. 120 eiro. 120 eiro un vienkārši tagad tu zini. Rezumē. Jā. Un es sapratu to, ka es pat neesmu gatava nekur iet, lai man kāds tagad sāktu vainot. Jo es tā kā vairs nepērku šo bullshit. Jā? Es vairāk šito nē. Un tad bija interesanti. Trešo es vispār praktiski ļoti izvēlētās vietās. Es vispār nekur neju praktiski, tāpēc, ka man vienkārši liekas, tas, ko man vajag, to es uzzinu un noskaidroju. Un es satiku draudzeni, kurai arī ir 3 buikas. Viņa 3. bērnu arī brauc pie osteopātas, vēl krūtis osteopātas un tā. Un tad tā telpa, ko mēs varam vienkārši uzzīmēsim to telpu bišķiņu. Viņai ir 3 dēli, visi 6 un zem, tad 3 mazi bērni. Un šajā brīdī, tieši tāpat tāds kā man, vīram ir bijusi kakla operācija. Un viņš nedrīkst braukt ar mašīnu, viņš nedrīkst celt bērnus, viņš ir staigātajā protēzē 2 mēnešus. Viņa ir vienīgais cilvēks, kas nodrošinās visu izvadāt, visu savākt, izdarīt, sataisīt. Vienīgā, kas tur to mazo 2-gadnieku rokās, neviens cits viņu nevar rokās paņemt mājās. Un tad tā
daktarīte arī bija teikusi, ka, ka viņam vajadzīga tā mīlestība mammas. Un ka viņu vairāk mīļot un turēt rokās. Boksa maisa, kuru vienkārši sasist. Un viņa saka, un zini, ja ar pirmo bērnu viņi man varēja ielikt tajā, ka es sāku raudāt, un saka, jā, jums ir taisnība, viņam patiešām vajag manu mīlestību. Tad šajā reizē bija tāds. Jā, Un viņi saka, viņi tiešām, mēs arī stāvējam uz ielas, viņi vienkārši, jūs taču redzat, kas tas pa teikumu, viņam vajag vairāk rokās, bet viņi saka, es vienkārši nojūkšos. Es iedomājos no tā kontakta no visiem. Viņi saka, es vienīgā, man ir tāda dusmas uz to vīru, un visa tā mājasaniece, viņa tajā brīdī vēl pārvācās uz māju, un viena pati viņa nesa, un menedžeri, drausmas, tad vienkārši viss. Viņi palika kopā? Jā, viņi ir kopā, un visi ir labi, bet tā situācija vienkārši, un tajā brīdī ir tāds, lasiet telpu, kāds vēl paturēt rokās. Un tajā gadījumā, es nezinu, es aizēju pie savas Sāns, un Sāns saka, cik tev nāk auglīt bieži? Lai nāk biežāk. Jā. Nāk biežāk. Tā, kad tev ir kāda masāža, kad tu brauks tur atpūsties, kas tad notiks, kā tad būs pirts, kā tev tur ar tiem darbiem, es zinu, ka tev tas daudz dod. Un tas ir tas, laikam, kaut kādā ziņā, kas ir svētīgi atrast tos cilvēkus. Un es ļoti ceru, ka katram cilvēkam sanāk atrast kaut vienu tādu cilvēku, kur tu jūti pilnu pieņemšanu, kur cilvēks lasa telpu un spēj būt tev klātesošs. Kur viņš ir nevis uz to vainu un varu, bet kur viņš ir uz to, jo tas, ko tu tikko minēji, tas ir par resursu atjaunošanu. Jo, tu to vīru nepiecelsi no gultas. Viņš nevar, jo viņš labāk gulēs, jo viņš būs laimīgāks, jo viņš ātrāk atjaunosies. Kā tu vari ar to palīdzēt? Tikai un vienīgi domājot par sevi un tiem saviem resursiem. Un te arī ir tas, ka, kā es tagad iešu uz pirti, ja man mājās viss jūk un brūk. Tā arī ņems un ies. Tā arī ņems un ies, jo citādi nav neviens vecāks. Tad ir viens vecāks, kurš ir salūzis, un tad būs arī otrs vecāks. Arī tas viss iet kopā ar to, ka kā tu iesi prom no tiem saviem mazajiem bērniņiem, viņiem taču vajag to tavu mīlestību. Jā. Un te ienāk tā. Un kāda mīlestība viņš saņem. Jā, un kāda mīlestība viņš saņem. Jā, tieši tā. Un te ir tā mūsu absolūtā nespēja arī ielikt sevi pirmajā vietā un ieraudzīt to, ka ir dirsā, bet tagad man vispirms vajag 3 stundas sev, un tad mēs tiksim ar visu pārējo galā. Un tad tu atnāc, un dažreiz pietiek ar pusstundu pasēdēt mašīnā, vienkārši pabūt vienam pašam savos kvadrātmetros, kur tev neviens nepieskarās. Nejautā jautājums. Un dažreiz ar to pietiek, un ir tik daudz sievietes tajā visā jauno māmiņu burbulī, kuras nespēja sev iedot šo pusstundu. Viņas nav bijuši pietiekoši lielā bedrē. Jā, tas ir viens. Vienā brīdī saproti, tad, kad ir tāda dirsa, tad tur nav jautājumu. Tu vienkārši saproti, ka tā ģimene sabruks. Tu sabruksi. Es braucu uz traķeni, un mans vīrs nevar paņemt vienu bērnu rokās un nevar pieskatīt. Kas tieši te mums veidosies? Ja? Ko mēs te vēlamies? Un es, protams, saprotu, ka gribētos iedvesmot sievietes to darīt laicīgāk, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Bet tas arī ir bieži vien to cilvēku, pie kā mēs ejam. Tagad saka, ka spēj lasīt telpu, un, piemēram, man bieži vien Sandra teikusi, par to mēs domāsim. Jā, lai par to domāsim. Tagad mēs par to nedomāsim. Tagad mēs nevaram to atrisināt. Tagad viņam ir tiks, viņš ir austu valodu. Tiekamies pēc kāda pusgada. Un tu saproti to, ka nekas nav tik urgent, nekas nav tagad jāatrisina, un to nevar tā vienkārši. Es, piemēram, skatos ar pirmo bērnu, mums vēl joprojām iet ļiku, viņam ir 7 gadi, un man bija doma, ka tas 7 gados tā vienkārši ņems un izslēgsies un beigsies. Jo viņš vairs nespoguļo mammu. Jā, viņš vairs nav sasaistīts ar mammīti, viņš būs viens pats un viņš tiks galā. Tā tas nav, un es arī saprotu, skatos savu to bērnu, kur uz otro bērnu es saprotu, tā tas ir. Un katram bērnam ir tāda kaut kāda tā kā zona, kas viņam ir vājīgāka, patiešām vārīgāka, patiešām to arī var just. Vienam bērnam mēs arī kā cilvēki, kā pieaugušie tādi esam, ja? Mēs abas esam traks histēriķis, ja? Citiem ir citas problēmas, citi neguļ naktīs un tā tālāk.
kaut kā, tad, kad mēs esam pieauguši cilvēki, mums ir vieglāk tā kā ieraudzīt to, ka, nu jā, mums katram savādāk nervu sistēma, mēs katrs reaģējam citādāk. Tad, kad ir tas mazais bērns, mēs pilnīgi katru lietu uztveram kā lielāko traģēdiju, jo, protams, mēs viņus mīlam, mēs gribam, lai viņiem viss ir kārtībā. Bet sakne jau ir tajā, ka mēs nespējam basicā pieņemt to, ka nav visu laiku viss kārtībā. Nu, tā kā nav tāda lieta. Ir augšas un ir lejas. Yeah. Tad, kad mums ir pieaugusi draudzene, ja, kura iet cauri savai fiņai, mums ir kaut kā vieglāk to saprast. Bet tad, kad ir tas cilvēks, kurš ir pats par sevi. Un, man liekas, te ir viens svarīgs elements. Mums pilnībā zūd kontrole. Tāpēc, ka mums ir tā pārliecība. Es tiešām ļoti ilglaicīgi dzīvoju pārliecību, ka es visu kontrolēju. Es kontrolēju visu, kā viņš runās, kā viņš uzvedīsies, kā viņš reaģēs uz situācijām, kas notiks tad. Un tad, kādā brīdī, es esmu pateicīga, ka man ir tie bērni 3, un ar katru bērnu esmu palikusi tā kā ar vienu tālāk, un es nenormāli priecīga esmu, jo es nezinu, vai es to būtu iemācījusies ar vienu bērnu, es neesmu pārliecināta. Man tāds sajūta, ka es vienkārši palikt super vīzdegunīgi tāda. Visu zinu, visu daru, jā, dariet šitā, un tad jums bērniņš čučēs. Jā, pastieties, pirmos 3 mēnešus man bija tik garlaicīgi, es laiku skatījos filmas, un tad man bija otrais bērns, kuram bija mēles saitīts problēmas, kurš 4 mēnešus vienkārši kliedza. Un viņš bija tikai uz rokām. Es viņu nevarēju nolikt, viņš vienkārši bija uz rokām un ratos, un tas bija viss. Un pēc 4 mēnešiem man likās, ka es vienkārši atkritīšu. Tas bija drausmīgi. Un tas varot, stāvi klusu, neko nezinu. Un man liekas, ka tas ir par to kontroli, par to, ka mums ir tā ilūzija, kad redz, es visu nokontrolēšu, un tad viņam nekad nebūs nekādas problēmas. Jo es darīšu tā, un tas radīs to. Jā, un tad tev ir tie bērni, tu saproti, galīgi tā neiet. Neiet tā, ka tu izdarīsi tā, un tas var arī izdarīt to. Citreiz izdara, un citreiz galīgi neko neizdara. Citreiz vienkārši tā ir cūks laime. Jā, un arī viņš tiešām ir pats cilvēks, un viņam ir savas fizioloģiskās problēmas. Tā kā tā tas ir, un ne viss ir tava vaina. Un tas ir kaut kas, ko man gribētos noņemt nost visām mamām, pat tad, ja jums sanāk kaut kur aiziet pie kādiem speciālistiem, kur tā kā ļoti clearly pasaka, ka tā ir tava vaina, ka tavam bērnam redzi problēmas ar tikiem vai jebko citu, es nezinu, viņš tur knibina kaut ko, jā? Vai redz, viņam ir ADHD, tāpēc, ka redz, tu esi tāda, vai tu neesi, nezinu, viss tas sūds, piedodiet, nezinu, autisms, tāpēc, ka tu savakcinējies. Tā kā, kur mēs vēl varam ielikt sievieti pozīcijā, kur tā kā, tu esi vainīga. Ja? Tu to izdarīji viņam. Viņš ir tāds, bet ka tu esi tāda. Un neviens jautājums nekad nav par vīriem. Viņi taču vispār neko tur nedara. Viņam vispār nav nekāda teikšana. Tikai mamītes. Un no vienas puses es zinu, ka tam ir tā kā, es arī neeju tajā pozīcijā, kur mēs teiksim, nē, tās ir pilnīgas muļķības, dariet, ko gribiet. Tā tas arī nav. Es tikai saprotu, ka tam ir robeža, tam ir gradācija, tam ir robeža, tam ir vieta. Un vieta, kad arī tad, kad tu saproti, ka tas ir noticis, vienkārši pieņemt, sūdīgi. Jā. Sūdīgi, ka tā. Jo es arī totāli neatbalstu to, ka kaut kas notiek, un mēs totāli sevi izslēdzam no vienādojuma. Tā nav. Protams, bērni mūs spoguļo. Lietas notiek, ir likumsakarības, ir psihosomatika. Tas viss ir, tam visam ir vieta būt. Kā mēs to darām? Vai mums to šajā brīdī vajag? Vai mums to kāds prasa? Vai tam ir tā īstā laiks, telpa, vieta? Vai tas cilvēks vispār ir gatavs? Vai tev prasa? Visi šie vaiprātīgi daudzie jautājumi. Es, piemēram, tagad esmu vietā, kur es domāju, lēm prātīgi gan sajūta, kas varētu atridināt mazo no krūts. Viņam ir 1 un 1, un liekas tāds, palēnām. Man tāds ir, ka mūsu ceļš lēnām, tas pienceļš beidzās. Es neesmu no tām, kas ir tur barojas līdz 4 gadiem. That's not for me. Tā kā es pilnīgi noteikti. Un ir nenormāli interesantā sajūta, ka es sāku šuko, domāju, varētu kādam pieznīt, pakonsultēties ar kādu. Bet, protams, nevienam nās pieznīt, es laiku domāju, bet man vajag pieznīt tādam, kurš atbalstīs mani. Manā lēmumā. Jo man noteikti nevajag kādas pateiks, un tad ir par agru. 7 mēneši. Tad 1. mēnesī jūs darīsiet šo. 2. mēnesī jūs darīsiet šo. Un saproti, arī kāpēc tev vajag pajautāt kādam citam atļauju? Jā. Jā, un es jau zinu, viss, kas man jāizdara. Es jau zinu, all good. Es tikai zinu. Un tajā brīdī es vienkārši domāju, varbūt tad jādod kaut kāds atbalsts. Un es domāju, kuram es būtu gatava zvanīt. Jo bija interesantā sajūta. Es aizbraucu pie Dinas pēc, 3-4 mēneši, kad maziem, man liekas, jā?
Vajadzēja pēc 6 nedēļām. Es nekad neesmu bijis sanāc vēlāk. Un es tagad aizbraucu pie viņas, un mēs tagad kaut ko pļāpājam un runājam. Tad vēl Andrim nebija tās operācijas. Man liekas, viss jātas vasarā bija. Viss bija labi. Viss bija baigi labi, un viss bija baigi garlaicīgi dzīvē. Un viņa man teica, saka, nu, kā tev iet? Es saku, un ar gadiem esmu sapratis, ka es Dinai neko nevaru samelot, jo viņi šausmīgi ātri uzzož bullshit un šausmīgi ātri tā kā atšķirtina. Un es saprotu, esmu iemācījis viņai teikt pilnīgi tieši. Kā ir? Es saku, Dina, zini, šausmīgi garlaicīgi. Viņa tā, zini, es tev saprotu. Un es tā nopietni. Viņa saka, nu, protams, tā dzīve ar to mazo bēbīti ir tik garlaicīga. Viņa ir tik vienmuļa, tik ļoti tāda lēna. Un es viņai saku, nu, nav jau tā, ka es to bēbīti nemīlu, un es vienkārši viņu mīlu bezbēr. Viņa saka, ārprāt, šitas mums nav vispār jautājums. Kas tas par, kāpēc vispār kaut ko tādu pasaka, ja? To mēs tā kā izslēdzam no vienotājiem, mēs zinām, ja? Mēs zinām, ka mēs un mēs tur runājamies, tas bija īstenībā tik nenormāli dziedinoši, jo viņa teica, man kaut ko prasīja par kaut kādām lietām, un es viņai saku, man ir tāda sajūta, nu, kad es tajā rutīnā, tajā lēnumā un vispārēj, protams, kad man varētu rakstīt komentārus, jums jāiemācās būt lēnākai, baudīt mirkli un tā tālāk. Paldies! Paldies, mēs to izdarām grūtniecības pēdējā nedēļā. Jūs varat atstāt to pie sevis. Man ir suprīgs tas sākuma posms, kad es guļu un mīcos un pupojos ar bēbīti, un mums ir ilgs tas posms, un mēs tā lēni prātīgi ieskrienam. Viss ir forši. Un man ir 3 bērni. Man vairs nekādas padomas nedod. Man pat pietiks. Paldies, Pēdīgs. Bet ir kaut kāds brīdis, ka man patiešām paliek garlaicīgi. Nu, es tagad izdzīvoju to savu, nezinu, man tie ir 3-4 mēneši, kad man ir tāds, ok, es te dzīvoju, mēs lēnprātīgi pastaigājam, es izdaru kafiju, lēnprātīgi. Bet kur ir action? Un tad ir kaut kāds brīdis, kad es vienkārši sēžu un domāju, kā man nāk miegs. Un es vienkārši reāli sēžu pie, uz grīdas, dzīvoju ar mazo un vienkārši liekas, un man reāli nāk miegs, un visu laiku ir tāda apātija. Nē, nu paldies, tu man ļoti motivēji manam otrajam pēcdzemdību periodam. Nu jā, un tad es saku vienkārši, tad ir kaut kāds mirklis, kas nonāk pie tās sajūtas, kad man tāda sajūta, ka es dziestu, kas vienkārši no tās manas dzīvības ir vienkārši palicis tikai tāda, es esmu pupiņš, un es esmu drošība un mīlestība, un viss forši. Jā, bet man un tev tieši tā, mēs esam tās enerģētiskās sievietes, kurām to motoru griež lietas, kuras mūs piepilda. Jā. Un mēs neesam tādas mammīgās mammas, kuras mājmācības ceļujies. Mēs vienkārši tādas neesam. Jā. Mums draivu dod iet, maukt, darīt savas lietas, tādi projekti, viss kaut kas tam līdzīgs. Un tad mēs nenormāli balansējam. Un es zinu to, ka šis būs arī mans otro pēcdzemdību. Es zinu, ka tas būs mans izaicinājums, kur es arī tagad, domāju savā galvā, ka 3-4 mēnešus mēs lēnām puposimies un tā. Bet es visticamāk, jo ar Mariju mēs tā ļoti ilgi dzīvojāmies. Tajā laikā es nebiju tik apzināta par to, kas man dod enerģiju, kas man dod draivu, kas man dod tādu to dzīves garšu un piepildījumu. Tajā laikā bija Covid, par to mēs, tā kā vispār. Bet jā, es zinu, ka šajā reizē man nederēs tā pārliecība, ka pirmos 6 mēnešus no bēbīša atklāpties tu vispār nedrīksti. Es zinu, ka man vienkārši tā dzīvības gaisma, viņa dzisīs, ja es tikai būšu mājās un spēlēšos ar vienu un otru. Nu jā, tas liekas šausmīgi garlaicīgi. Tas nav mans piepildījums. Es nav tā, ka es šausmīgi gaidu, ka man kāda draudz nedos savu bēbīti un ka es ar viņu varu paspēlēties pa grīdu. Es varu kaut ko citu padarīt. Es ar viņiem taisēstu, mēs ejam pārgājienām, es taisam ugunskuri, Mēs visu kaut ko daram, bet es kaut kā nesēžu un nespēlēju ar tiem bēbīšiem un neskatos viņiem acīs. Un ir tam savs laiks, un mēs pupojamies, un es bieži vien esmu tā, kas guļ ilgas dienas daudz. Es vēl joprojām guļu dienas ar Augustiņu, viņš guļ man virsū, un tas ir vienkārši kaut kas, kā mēs darām. Bet ir ļoti daudz lietas, ko mēs nedaram. Un ir nenormāli interesanti, ka es to atklāju Dinai, un Dina tā tik ļoti nolasīja mani un telpu, un vienā brīdī neteica, jā, kur ir attīstošās rotaļlietas. Jā, ar otro un trešo vispār. Rotaļlietu rotācija. Nav reāli vispār nav rotaļlietu. Spēlējās vienkārši ar krēsliem. Un pilnīgi nopietni. Un tad ir interesanti, ka viņi tā kā noķēra to sajūtu, un viņi saka, ka viņi pilnībā man saprot, un viņi saka, Laura, tas ir pilnīgi vienkārši absurdi, ka tu to savu enerģiju atstās tikai saviem bērniem.
Viņa saka, tu vienkārši nozodzi citiem cilvēkiem. Viņa saka, tas, ko tu dari, tas, kā tu to dari. Laura, cilvēkiem tevi vajag. Tu neesi tikai bērniem. Viņa saka, tu dzemdē un tu tā kā radi lietas arī ārpus. Un es vienkārši stāvēju, man likās, jā. Un viņa saka, un tad viņa man iedeva arī to savu schēmu, kā viņa attiek darbā. Viņa saka, un tad pēc 4 mēnešiem es atbraucu tur 2 dieniņas, un tad es atslaucu pieniņu un atstāju tur pieniņu. Man, diemžēl, bērni nav ņēmuši. Es neesmu iemācījusies viņam iedot pudelītes. Es esmu nolēmusi iemācīt. Jā, tas būtu forši, jo man draudzene iemācījās. Tas viņa ritīgi krūt, viņai ir 3. bērniņš, 4 mēneši, viņa brauc uz spirtu 4-5 stundām, viss normāli. Vīrs pabaro bēbī, tas saka, vienkārši skauž. Bet tur jābūt ir dedicated. Tur to var izdarīt, bet es nebiju tik ļoti iekšā tajā visā. Kaut gan es visu laiku esmu ar sajūtu, ka man to vajadzētu iemācīties. Bet viņa tā kā es tad atstāju to pieniņu, un tad es braucu projām, tad es braucu pastrādāt, un uz kurien savu guntiņu, un tā tālāk, un tad es esmu foršāka mamma. Un viņa kaut kā tik ļoti to normalizēja, to visu to sajūtu. Man likās, ak, Dievs, cik tas bija dziedinoši noķert to sajūtu un paspoguļot to, ka ar mani viss ir kārtībā. Es neesmu slikta mamma, ka es gribu vienkārši piepildīt to savu uguni. Un, protams, tas vienkārši ir šausmīgi grūti. Es sapratu, ka man ir šausmīgi grūti gājis ar... Man ir grūti iet ar sevis pieņemšanu, kāda mamma es esmu bēbīšu mazajā posmā, ka viņš ir tik ļoti atkarīgs. Tagad Augustam ir gads, un man liekas tāds, ko jūs vienkārši nomierināties cilvēki? Nekādas padomas, paldies, jā, es ļoti labi zinu, kas manam bērnam nepieciešams. Bet tie pirmie mēneši ir ļoti, ļoti tādi sensitīvi. Tāpēc, ka mēs esam tik jēlas olas arī 3. un 4. reizē. Un man terapeiti ļoti smuki pateica, viņa saka, ka vienkārši tas periods, kamēr tas bēbīts ir tik atkarīgs, tev ieslēdzās iekšā tavs mazais bēbīts. Un tavs mazais bēbīts, kurš tā kā kaut ko ir vai nav saņēmis. Un tur tās emocijas ir tik ļoti, ļoti tādas mutuļojušas, viņas ir riebīgas, bet kad bieži vien tu nevari iedot to, ko tu varbūt esi gribējis, jo tu vispār neesi to saņēmis un tu nesaproti, kā to vispār iedot. Un, tagad tas tāds baigais mikslis, un tad ir grūti pieņemt to sevi kā mammu, kad es esmu redzis šāda. Bet jā, es vienkārši tādai iedvesmai tas, kad ir nenormāli kruti noķert to sajūtu, ka pakurinot to savu uguntiņu un tā kā piepildot to savu katliņu tik daudzreiz foršāk pēc tam kurināt to bērnu uguni un skatoties saviem bērniem. Ja es ar pirmo bērnu tur nodevos un darīju visu pareizi un tur pupoju līdz brīdim, ka man reāli vēmiens nāca, man vienkārši likās neskaries man klāt. Man pēdējais piliens bija, ka man psoriāze uzmetās uz krūtsgaliem. Nu jā, vienkārši ķermenis pasaka. Tā kā vienkārši ķermenis pasaka, piestiek. Un tad vienkārši tas, kad varbūt ar pirmo bērnu tur šausmīgi daudz pārmetumu, kā es pareizi vai nepareizi, tad ar 2. un 3. esmu tik daudzreiz ātrāk noķēris to sajūtu, kas esmu es, kas esmu kā es mamma. Man tas 2. un 3. bērni ir daudz emocionāli stabilāki nekā pirmais bērns. Tāpēc, ka viņiem nav... es teicu, varbūt tā ir mana pieredze. Tas, ka nāk auklīt, nenozīmē, ka viņiem būs nedroši piesaist. Man 3. bērnam auklīt sāk nāca, man liekas, pie 3 mēnešiem staigāties, un viņi reāli pieslēdzās pie 4 full on, tāpēc, ka Andi bija operācija, tur vispār nebija varianti. Un manam 3. bērnam vispār nav problēmas ar... Mums tieši tagad, kad mēs meklējām Marijai auklīt, tas uzreiz tā kā, tagad Marija, bet tā kā būs otrs, un man vajadzēs ar to arī atbalstu, jo tieši tas, ko tu saki, man saslēdzas kopā ar to, ka mēs iemācamies, un vismaz tā ir mana pieredze, mēs iemācamies nolasīt pašas to savu iekšējo telpu. Un tāpēc man liekas, sievietēm, kuras dzemdē varbūt tagad vēlākā vecumā, kad ir jau 30+, 35+, tas briedums jau ir sasniegts. Jā, ir bišķi foršāk. Ir foršāk, jo man Marija piedzima 26 vai 7 gados. Man liekas, ka pirms tam man vispār nebija nekāda sajēga par to, kas es esmu, ko es daru, ka te ir ne tikai kaut kāds... mēs ar Dāvi bieži vien runājam par to, ka, ko mēs darījām pirms manis. Mēs lūrējām Netflix, sūtījām Voltu, vienkārši kaut kā eksistējām, vienkārši, kāda izaugsme, kāda tur... Mēs neko no tā visa nedarījām, pirms mums nepiedzima Marija. Un tad piedzima Marija, izšāva visu iespējamos korķus, un tad mums sākās tāda kaut kāda apzinātība par to, ka te ir ne tikai čainiks, kas domā, bet te ir arī kaut kāds dziļāks uzdevums, kaut kāda spēja lasīt telpu. Man pateikt to pirms 4-5 gadiem, man likās tā kā debīlēs, kas tev kaiš kāda telpa. Man taču ir maģistra grāds jurisprudencē. Un šitas ir bijis ritīgi man tāds, ko man ir iemācījusi Marija,
Un man tagad ir nenormāli interesanti, ko vēl atnesīs šis bēbīts un ko atnesīs vēl kāds bēbīts, jo tie līmeņi ir, viņi ir tik daudz un dažādi, kuros tu vari līst iekšā un cik tu daudz vari mācīties par sevi. Jā, es tev 100% piekrītu, un es varu uzreiz pateikt ar katru bērnu, tas līmenis, kurā tu dabūni, bieži vien esi piespiests ieiet iekšā, vai arī tur neiet, tā kā tas komentārs vienkārši, vai man viņš var besīt, jā, viņš var vienkārši besīt, un tu vari visu dzīvi nodzīvot, ka tev viņš vienkārši besī, vai tev, es nezinu, briebis kaut kas, un tu pie tā arī nekad nepieslēdzies. Un tā ir tāda izvēle. Jā, jo kaut kā tā dzīve ir arī jābaud, jo man nesen bija vēl kaut kāds tāds periods, kad es tā viņam prasīju, varam mēs vienkārši padzīvot un tā kā nerakties un nerisināt un neterapeitoties un vienkārši tā kā vai pabaudam to, cik mēs afigēni visu kaut ko esam jau izdarījuši un iemācījušies. Jā, tas arī ir tādi momenti. Bet ir interesanti, vienkārši es pilnīgi piekrītu, kad es biju tieši braucot pierakstīt to, ka bērni kā izaugsmes katalizators, kad tas, kas ir noticis pēdējo, es teiktu, ka bērni un terapeits, jo bērni paši par sevi var nebūt katalizators, ja tu nelasi, nemeklē tur palīdzību un tā tālāk, tas patiešām var arī vienkārši tur, dzīvo nost, kaut kādā brīdī vienkārši pierod pie jauniem apstākļiem. Bet es pilnīgi piekrītu, manā gadījumā tas saslēdzās ar terapeitu un saslēdzās ar uguns skolu, saslēdzās ar vēl kaut kādiem cilvēkiem, kaut kādiem, mentoriem, kaut kādām grāmatām un visu. Un šobrīd liekas vienkārši tas, cik es esmu ar galvu gan izdomājusi, gan atrisinājusi, gan visu kaut ko citu, tikai tāpēc, ka mums ir tie bērni, un tā kā tu saki, jo viņi ir vairāk, viņi sāk spoguļot tevi, un viņi spoguļo dažādas lietas. Tāpēc arī cik interesanti, ka jums bija Andim tās abas operācijas, vispārējais. Ja tas notiktu pie Rūda? Ārprāts, es nezinu, es vienkārši būtu aizbraukusi droši vien dzīvot pie mammas. Pateikt, Andim vienkārši teica pats galā. Paldies, redzēšanos. Čau, brauc. Mums attiecības, tas arī kā tas, man diemžēl jāsaka, kad arī 3 bērni mums ir satricinājuši pilnīgi katru reizi attiecības, katra reize citādāk. Tas nenozīmē, ka mēs šķiramies, bet tas nozīmē to, ka nekad nav bijis viegli. Mums vienmēr bijis ļoti, ļoti smags posms. Un tieši tā, jo katrs viņš jums arī partnerattiecībās atnes to krīzi, to jauno līmeni. Un dažreiz mēs ar Dāvi arī domājam par to, ka rītīgi traki, drausmīgam posmam mēs esam izgājuši cauri, bet pizķets, cik mēs esam labi partneri tagad. Ja mums nebūtu bijis šis pārbaudījums, mēs netiktu tālāk uz priekšu. Nē, un arī es vienkārši bieži vien domāju to, ka es noteikti nebūtu dzīvē sasniegus daudz ko nebūtu darījis, kaut kāds projekts. Ir ļoti daudz lietas, kas vienkārši iet secīgi, un mēs nevaram atdalīt šos elementus, kad redzi, nebūtu tas. Man ir grūti iedomāties. Nebūtu tas, tad es nezinu, es vienkārši nebūtu šeit, visticamāk. Vienkārši nedarītu to, ko es daru. Un ir nenormāli interesanti droši vien papētīt un padomāt, bet es tieši terapijā ļoti bieži risinu visādas situācijas, kuras, nezinu, es ieraugu bērnu, kā bērns dara, un es to vienkārši redzu un zinu, ka tas vienkārši nāk no manis un es tā daru. Un tad vienkārši, un tad mēs rokam augšā un rokam, kur tad man tajā bērnībā tā situācija tāda bijis un kā es esmu reaģējis un kā man to visu, kā to sapakot. Un kādā ziņā ir ļoti, piemēram, es domāju, tas, kā es reaģēju uz Paula valodas raustīšanu un tas, kā es reaģēju uz pirmā bērna lietām, tas nav salīdzinām. Tās 2 dažādas sievietes un es, piemēram, tiešām jūtu tik daudzreiz lielāku mīlestību pret sevi, empātiju, tādu iejūtību, ka taču viss būs labi, viss taču tiksim galā, Laura, tu darīji labāk, kaut ko tu varēji. Man vēl ir daudz kroku, man liekas, ka Andis vēl ir foršākā vietā kaut kādā ziņā, un viņam gan tās mācības pēdējā gadā bijušas tādas diezgan smagas, ka viņam ir jāpieņem sevi, savs ķermenis, kurš tā kā nespēja ļoti daudz ko darīt. Manam dāvam ir tieši tāpat, viņš pēdējos 3 gadus ļoti mocās, un arī operācijas mums ir bijušas, ļoti, ļoti līdzīgi šie stāsti, un tas ir, vai tu spēji pieņemt sevi tad, kad tu neperformē uz visiem 100. That's crazy. Un grūtniecība savā ziņā arī ir kaut kas tāds ļoti, ļoti līdzīgs, jo es arī es esmu pa dzīvi maucēja nenormāli, vienkārši arī nesēžu mierā nevienu brīdi, un ir tik interesanti vērot sevi tagad, principā 9. grūtniecības mēnesī. Tā kā, man nav šonadēļ īsti nekas plānots. Es gleznoju savus ciparu glezniņus un vienkārši ņirdzu pati par sevi, ka wow, es varu arī šitā. Es strādāju parasti līdz. Es liekas, neko nedarīšu, vienmēr esmu izkrāmējis, bet es vienmēr nostrādāju līdz nepārslēgt pēdējā nedēļā. Tā kā man ir video, kur es esmu ierakstījis 40. nedēļā, un man bērni visi 41. plus, tā kā dzimst tur vēl.
Bet, nu jā, tas vienkārši, man liekas, tie ierobežojumi. Es atceros to, kad es aizgāju pie Dīnas ar pirmo grūtniecību. Viņa saka, man ejot uz laiku turās sānā. Viņa saka, tu varētu iet bišķiņi lēnāk. Un man vienkārši tas visur. Un man tas, ka abās grūtniecībās es vispār neesmu nekāds staigātājs. Tā kā aizēju līdz mašīnai, un man tāds, tā kā grūti. Jā, es nevarēju no mašīnas izkāpt pēdējiem trešajām. Un tāpēc ir tik interesanti, jā, nu tā kā pieņemt sevi arī tajā zemajā punktā, kas, nu, patiesībā vai viņš ir zemes punkts vai vienkārši tavs ķermenis gatavojas. Vienkārši punkts kaut kāds. Vienkārši kaut kāds punkts, nu kā vienkārši tāds ir. Ārprāts nenormāli krūti, man liekas, tā saruna vienkārši nenormāli krūti, un es ļoti ceru, ka caur šo sarunu tas, ko varēsim noķert, viens ir pacepties arī par visādām briesmīgām pieredzēm, kur mēs esam saņēmuši nosodījumu un varbūt iespējams tādu lieku atbildības uzņemšanos, jo nav lietas, par kurām mums varbūt nevajadzētu tik ļoti lielu atbildību turēt. Bet otrs vienkārši meklēt savus īstos cilvēkus. Taču, nu, tu vari atrast, nezinu, tev ir savas kakao meitenes, kurām, ne kakao tikai, bet vienkārši savas draudzenes, kurām es braucu tajos braucienos, un es ar gārdu acis skatos, domāju, cik forši, un mēs tieši tāpat braucam savām pirtīm, un mēs tagad brauksim ceļojumā dažas draudzenes. Tā kā, nu, ka tas tomēr turē tos cilvēkus, kas ir iejūtīgi, empātiski, spēj vienkārši būt, neko nerisināt, nekādas ekspertīzes viedokļus dot. Atrast savus speciālus, pie viņiem turēties, kas ir tie, kas vienkārši ir empātiski un tādi saprotoši un spēj lasīt telpu. Cilvēkus, meklēt tos, kuri tiešām ir ar sirdi īstajā vietā un viņi ir savā profesijā, nevis tāpēc, ka viņi grib izrādīt savu vāru, savu augstprātību, savu lepnību un parādīt visiem to, kādi viņi ir perfekti. Vienkārši tāpēc, ka viņi mīl cilvēkus, tāpēc, ka viņi grib dot pasaulē, tāpēc, ka viņiem ir ko dot. Un tas ir meklēt tos, jā, nu tieši tāpat kā Dina tev pateica, ir tās lietas, kuras tu nevari nedarīt. Jā. Un tad meklēt tos cilvēkus, kuri dara to, ko viņi vienkārši nevar nedarīt. Tas ir tas pats krūtākais. Jā, un tad mums vienkārši atrast veidu, kā pēc atgriezties, tā, ka mums tie bērni piedzimst. Nepazaudēt sevi tajā visā, jo ir ļoti, ļoti viegli pazaudēties tur. Ļoti viegli palikt tajos bebīšos un mamīgā un vispārējais. Cik laikam Andim saka, ka man būtu šobrīd vieglāk uztaisīt 4. bērnu, nekā izdomāt jaunas kaut kādas lietas, ko attīstīt biznesā. Un tāds, vieglāk būtu vienkārši vēl viens bebītis, jo bebītis saprotu un māku, un tur visi risinājumi ir diezgan vienkārši izdarāmi. Nu tā, bet nē, tas arī būtu arī kaut kāds savs izaicinājums, kad saprot, ka tev attiet apakaļ tādā vidē nav tik vienkārši. Pat tad, kad tu es baigi jau kāju neesmu izrāvis no tās durvīm, visu laiku turēju to kāju iekšā, bet jebkurā gadījumā tā ritīgi atpakaļ attiet ir grūti. Un droši vien tā ir vesela atsevišķa saruna. Kā tur? Mīša, paldies par sarunu. Tik nenormāli forši tiešām parunāties un bišķiņās arī pacakties par to, ka tas nav ok. Tas nav ok. Mīša, paldies, lai skaisti satikšanās ar mazulīti. Gribējuši vēlāk dzirdēt stāstus, droši vien dzemdības stāstos un pēcdzemdības stāstos varēšu klausīties, kā jums gāja un tiešām, lai tad forša satikšanās. Paldies. Tā kā jums der vislabāk. Čau, te Laura no Ārpus podkāsta. Ja tu esi noklausīsies šo epizodu vai jebkuru citu epizodu, un tev ir sajūta, šis podkāsts ir itīgi foršais, un gribās, lai vairāk sievietes to sasniedz, tad atstāj atzīmi 5 zvaigznītes, cerams, šim te podkāsta māsībai, lai es varu sasniegt ar vien vairāk sievietes, ar vien vairāk māsas, un lai vairāk sievietes var dzirdēt tiešām šīs te, man liekas, ļoti, ļoti vērtīgās un foršās sarunas. Un ja tev šī epizoda sakustināja sevī kaut ko, iedeva to sajūtu, ka gribās foršāk dzīvot, labāk darīt, gribās varbūt mainīt savu domāšanu un vienkārši atrast veidu, kā skatīties uz lietām citādāk. Tad padalies ar šo te epizodu ar citām sievietēm, ar savām īstajām māsām, ar mamām, kolēģiem, draudzenēm vai jebkurām citām sievietēm, kurām būtu vērtīgi šo dzirdēt. Paldies!